Ministres kundze, rektorkungs, cienījamie Saeimas deputāti, kolēģi no augstākās izglītības nozares, industrijas profesionāļi, mans vārds ir Mārtiņš Daugulis, un man ir liels prieks visus sveikt, nu jau otrajā konferencē, kas ir veltīta tieši augstākās izglītības ilgtspējības jautājumiem. Šodien mums būs pietiekami piesātināta diena, mums ir virkne ziņotāju, kas pretēji ierastajām vēlmēm diskutēt un strīdēties par to, kas notiek šeit un tagad, šajā konkrētajā brīdī, mēģinās ielikt Latviju uz ilgtspējības kartes. Gan geogrāfiski, kur mēs atrodamies pasaulē, gan no procesu vadības viedokļa, kā procesus vadīt ilgtspējībā un sasniegt tos mērķus, kas būtu vislabākie gan mūsu valstī, gan mūsu augstākās izglītības nozarei, industrijām un sabiedrībai kopumā. Tāpat pēc ziņotāju sniegtās informācijas mēs piedalīsimies atklātā diskusijā, kur aicināti būs piedalīties arī visi tie, kas ir konferences dalībnieki, jo konferences dalībnieki mums ir ārkārtīgi kvalitatīvi. Tādā ziņā, ka šodien Saima ir pārcēlusies uz Rīgas Tehniskās universitātes zinātniskās bibliotēkas telpām, par ko arī liels prieks. Dāmas un kungi, šajā dienā mums ir vairāki mērķi. Mērķis numur viens, protams, ir saprast, kur mēs atrodamies šobrīd, bet mērķis pāri visam būtu saprast, kā sadarboties un kādā veidā vislabāk sadarboties, lai nokļūtu tajā nākotnē, ko mēs tik bieži piesaucam, bet varbūt neaizdomājamies, kādi šķēršļi pa ceļam uz to mums ir. Par tiem mēs arī šodien runāsim. Man ir liels prieks informēt, ka mēs neesam izolēti tikai šajā telpā, bet ar Latvijas sabiedriskā mediju starpniecību mūs iespējams vērot arī tiešraidē, sveiciens arī tiešraides skatītājiem. Un nu, ir pienācis mirklis atklāšanas runām, tāpēc aicināšu šeit ar atklāšanas vārdiem pasākuma iniciatoru un īsteno namatēvu Leonīds Ribickis, Rīgas Tehniskās universitātes rektors. Ar aplausiem! Labrīt! Augstgodātā ministres kundze, cienējamie deputāti un deputātes, dāmas un kungi. Sveicu visus Rīgas Tehniskās universitātes studentu pilsētiņā, Ķīpsalā. Mēs darām daudz, un es mazliet gribētu jums tikai ieskicēt to, ko Rīgas Tehniskā universitāte dara pati saviem spēkiem, lai attīstītos un ilgtspējīgi attīstītos Latvijas tautsainiecības izaugsmas nākotnē. Nu, pirms gadiem septiņiem mēs senātā pieņēmām savu stratēģiju, kur noformulējam sevi kā trešās paudzes universitāti, tātad izcila pētniecība, augsta līmeņa studijas un ilgtspējīga valorizācija. Un pēc gadiem ejot, jau pirms diviem gadiem mēs sapratām, ka tas ir pa maz un nāk klāt jauns izaicinājums, tā ir vispārējā universitātes digitalizācija, visās jomās ne tikai studiju procesā, bet arī pārvaldībā. Nu un jau pagājuši rudeni es mūsu kolektīvam teicu, ka mums jāiet uz priekšu un nākošais tāds izaicinājums ir gudru pārmaiņu vadība, tas ir smart change management, kas liecina par to, ka mēs cenšamies pārstrukturēt, organizēt savu darbību visās jomās, kā ar studentiem, ar starptautiskiem studentiem, ārzemju studentiem, tā internacionalizācijā un starptautiskā zinātniskā pētniecībā, organizatoriskā darbībā, pašā universitātē, infrastruktūras attīstībā, finanšu no jautājumu optimizācijā un vispār visas universitātes menedžmentā. Mēs cenšamies ieviest iekšējo kvalitātes vadības sistēmu un studiju programmu optimizāciju. Tā ir ne tikai kā projekts, kas ilgs nākošos 4 gadus, bet tā ir viss mūsu darbības pamats. Atsaukties uz darba devēju vajadzībām un organizēt studiju procesu tāds, kā mums nepieciešams. Tad, protams, runājot par infrastruktūras optimizāciju, mēs darām, ko varam, bet mums ir vajadzīgs valdības atbalsts, un lai likumi tiktu sakārtot, lai šo te
nu, teiksim, atbrīvot to nekustamo īpašumu atsevināšana būtu raita un nevis tik smagnē, kā viņi tagad. Nu, mēs starptautiski sadarbojamies zinātniskā pētniecībā un piesaistām finanšu līdzekļus pētniecībai, nu, tikpat praktiski kā valsts budžeta dotācija studentu apmācībai. Mums ir tiešais līgums ar CERN, mums ir daudz pētījumu ar Eiropas kosmosa aģentūru. Nu, un es domāju, ka universitāte ir spējīga starptautiski sacensties ar daudziem, konkurence liela, šī cīņa par studentiem visā pasaulē arvien palielinās, jo interneta iespējas to rada un atbalsta. Protams, mums ir arī tieši iespējas digitalizēt savus studiju priekšmetus un programmas, un mēs to darām savu iespēju un līdzekļu robežās. Tā kā es novēlu visiem klātesošiem uzklausīt un apstīties, ko Rīgas Tehniskā universitāte dara, un arī diskutēt par to, kas Latvijā būtu jādara savādāk vai ātrāk vai efektīvāk, lai nu, mēs būtu līmenī kaut vai ar kaimiņu valstīm, tādām kā Igaunija, nerunājot par Ziemeļu valstīm. Bet neskatoties uz to, Rīgas Tehniskā universitāte ir jau no šī gada uzņemta Nortek konsorcijā, kas ir Ziemeļvalsts tehnisko universitāšu konsorcijas, tātad četras Baltijas valstis, Taltek, Rīgas tehniskā universitāte, Viļņas un Kaunas tehniskās universitātes ir šī konsorcija dalībnieces un Ziemeļvalstu zinātnieku un mācību spēku ar mums labprāt sadarbojas un mēs esam praktiski līdzvērtīgi un tas nekas, ka mums ir dažādas algas, bet mēs varam vienādi strādāt un pat labāk. Lai mums veicās. Paldies. Paldies rektorkungam. Mums šodien ir arī virkne starpvalstu viesu un dažus es redzu ar tulkošanas ierīcēm, tiem, kuriem tulkošanas ierīču nav. For those who have no translation devices, this is happening in Latvian. You can raise your hand and translation devices will be delivered for you if you need such. Dāmas un kungi, mēs turpinām ar atklāšanas runām un liels mans prieks pieteikt atklāšanas runu Ilga Šaplīnska, izglītības un zinātnes ministre. Ar aplausiem. Labdien! Patiešām prieks būt Rīgas Tehniskajā universitātē un jāsaka tik izaicinošā un ļoti aktuālā arī dzen konferencē. Un teikšu tikai divas lietas un vienu mēģināšu vēl arī parādīt, proti vienu no risinājumiem ilgtspējai. Nedēļa atpakaļ piedalījos Somijā konferencē, kas bija starptautiskas pedagoga izglītošanās samits, un viens no šiem te pamata diskusiju objektiem bija tieši ilgspējīga izglītība. Un divas lietas, ko gribētos uzsvērt. Pirmā lieta, mēs neesam atrauti no Eiropas, īstenībā Eiropa risina šo jautājumu ļoti aktuāli, nepiedāvā vienu recepti, bet ir skaidrs, ka tās problēmas, ko mēs risinām gan Latvijā, gan Eiropā, ir līdzīgas. Rektora kungs jau minēja, ka arī dzen, šis te Ziemeļvalstu attīstības modelis nosaka, ka viņi ir priekšgalā. Jā, tur to arī var manīt, bet viņi ne tikai ļoti labprāt dalās pieredzē, bet arī dzen, tie kvalitātes jautājumi un ilgtspējas jautājumi patiešām iet roku rokā visiem. Otra lieta, ko gribēju noteikt arī no šī te samita likt pārdomāt, tur tika runāts par līderību, par pedagogu līderību. Un man tā šķiet, ka tā ir lieta, kas ir jāaktualizē arī augstākajā izglītībā. Jo īstenībā šajā brīdī ir ļoti no svara, ne tikai gudra pārvaldība, bet katrs spēlētājs, kas ir komandā. Un tikai tajā brīdī, kad katrs pētnieks, zinātnieks, augstākās izglītības iestādes darbinieks un tā tālāk būs atbildīgs, spējs savā darbā redzēt izaugsmi un spējs saprast, ka apstāšanās draud pirmām kārtām jau ar to, ka viņš pats kā personība neattīstās. Otrām kārtām arī dzen viņa pienesums ne zinātnes nozarē, ne sabiedrībā, ne arī konkrētās lietas risinājumā nekustās no vietas. Ja viņš šo te apstāšanos vienmēr nesauks par to, ka ir vajadzīga reforma un negaidīs uz to, ka kāds piedāvā reformu, attīstība notiks. Un par ilgspēju domājot, es vienkārši parādīšu vienu spēli.
kas, starp citu, ir prezentēta tepat citā ēkā Rīgas Tehniskajā universitātē izgudrojuma izstādē. Un tā ir izglītojoša datorspēle. Manā kontā otrā, ko es kā pētniece esmu piedāvājusi ne tikai studentiem, interesentiem, bet arī zinātniekiem. Uzreiz teikšu, ka tas ir viens no veidiem, kā nodrošināt ilgspēju. No zinātnieka rakurs. Tātad mēs bijām divi. Vēsturnieks Ladislavs Molhovskis un es, filologs Ilga Šaplinska, kas gājām pie datorķiem un teicām, bērni lielākoties pavada savu dzīvi datorā. Mums ir vajadzīgs kaut cik saturīgs materiāls, kas ļautu viņiem šo savu laiku pavadīt liederīgi. Plus, šī spēle iepazīsimies 33 personības, kas ir dzimušas Latgalē, kas ir pazināmas Latvijā, Eiropā, pasaulē. Neapšaubām ir domāts ar to, ka šo materiālu var izmantot skolā. Gan neformālajā, gan formālajā izglītībā viss ir atkarīgs no skolotāja. Laika mašīnas princips, šobrīd mēs esam 1979. Gadā, Tāda personība kā Konstantīns Počs, speciāli izvēlējos šo personību, jo gribētu redzēt, ka kāds māja ar galvu un zina, ka 91. Gadā Konstantīns Počs ir viens no tiem zinātniekiem, kas savu pieredzi kosmosa izpētē, cits starpā tieši gāzes sastāvu un arī dzen ogļu šo te jāsaka izpētē, pārvērš ļoti lielos sasniegumos un kļūst par savas nozeres vienu no vadošajiem pētniekiem sākotnējā ASV vēlāk Kanādā. 91. Gadā viņš kļūst par godu locekli Latvijas Zinātņu akadēmijā un zināmā mērā tad arī dzen sadarbojas ar Latviju. Kāda ir spēles noteikumi? Spēlē tie, kas kaut ko zina par zinātni un spēlē tie, kas kaut ko zina par Latgali un spēlē tie, kas absolūti neko nezina. Tātad es jums rādīšu to sarežģītāko līmeni, ja? Bet pamēģināsim arī to vieglāko. Tātad ir četras opcijas. Ir avoti, uz tiem es šobrīd nespiedīšu, bet ja jūs būsiet mājās ļoti uzcītīgi, jūs varēsiet paskatīties, ka tur ir arī dzen sasaist ar vienu citu datorspēli, kas ir izglītojuši Latgalē. Ir tāda rubrika pasmaidi. Un ir tā, ka es jau saku vienmēr, skolā ir jāsāk droši vien ar to īsāko materiālu, nevis ar biogrāfiju, nevis ar akcentiem, ko skolotājs ļoti gribētu, lai atceras, bet tieši ar to, kas varētu piesaistīt uzmanību. Viens no tiem aspektiem, kas piesaista bērniem uzmanību un kas ļauj viņiem noticēt lieliem sapņiem un drosmīgiem sapņiem, ir tas, ka katrs zinātnieks, mākslinieks, aktieris, sportists ir cilvēks. Un ka viņam ir cilvēciski kļūdīties, un ka viņš pilnīgi tāpat kā citi cilvēki dzīvo šai pasaulē un domā par ļoti ikdienišķām lietām, bet tajā pašā laikā viņam ir arī šis lidojums. Par Konstantīnu Poču teikšu uzreiz, par visām personībām bija ļoti grūti atrast šo te pasmaidi humoristisko tādu, varbūt drusku arī dzen šo personību, kā es jau teicu, neierastā gaismā parādošo aspektu, kādēļ, Tādēļ, ka nu, vēl 20 gadus atpakaļ jaunas nosacījums spēle ir izveidota tikai par tiem, kas jau ir citā saulē. Ja? Teikšu uzreiz, ka viņi vienmēr bija ļoti korekti pret savu privāto dzīvi un nemēģināja savus trūkumus vai savas nepilnības afišēt sabiedrībā, kur es redzu ļoti lielu pretstatību mūsdienu sabiedrībai, kur viss dzātnā prese neko citu nedara, kā gaida, kurā brīdī kurš no šiem te jāsaka sabiedrībā redzamajiem cilvēkiem kļūdīsies. Nu, ko te viņš tādu izdarīs, ka beidzot mēs varēsim sataisīt kārtējo šo publikāciju. Līdz ar to arī, dzen, es varbūt nelasīšu visu, kas ir bijis, bet redzējāt arī, dzen, ja paspējāt lasīt, un es ceru, ka daži paspēja lasīt, ka principā šim zinātniekam bija ļoti raksturīga laba humora izjūta. Tad ir otra lieta, ko es arī saku slinkajam vai laiku taupošajam vai digitāli domājošajam skolēnam vai uz mērķi ejošajam skolēnam laiks ir jātaupa. Tātad viņš var iepazīties ar ļoti precīziem domu graudiem, kas nāk no sabiedrībā atkal ļoti labi zināmām personībām un rast priekšstatu, kas tad ir bijis Konstantīns Počs. Šeit gan vairāk abi akcenti ir par viņa, jāsaka, šo te brīvā laika pavadīšanu vai viņa personību, bet tas atkal nav no mazsvarīgi, lai sapratu, kāds viņš bija kā zinātnieks. Un šeit tas ir visgarākais. Tur mēs redzam biogrāfisko, viņa pienesumu, viņa nozīmes aspektu. To es nekādā gadījumā jums nelasīšu, es tikai parādīšu, kā tas ir. Mēs redzam gan šo fotogrāfiju, varam salīdzināt ar to konkrēto, jāsaka, zīmēto versiju, cik viņa ir aktuāla vai nav aktuāla. Re, es mēģinu steigties garām, gribu aiziet līdz pašām beigām un parādīt, kāds vēl viens ļoti svarīgs faktors šeit ir.
šeit ir rokraksts. Jebkurā gadījumā starpdisciplinaritāte, kas ir viens no aspektiem, šeit ir dažādos veidos iekombinēta, es to nekomentēšu. Bet, ja mēs redzam rokrakstu, mēs atkal, domājot par grafoloģiju, varam domāt, cik lielā mērā un ko šis cilvēks ir spējis savā dzīvē sasniegt un kāds ir viņa personības iezīmes. Tātad tas ir tas, ko var strādāt izglītojoši. Otrs līmenis ir tāds, ka mēs vienkārši spēlējamies. Kā jūs redzat, 1979. Gads. Tātad Konstantīna Poča darbības vieta nav Latvija. Un šajā konkrētajā attēlā jums ir jāatrod, kur ir tie priekšmeti, kas absolūti neiederas viņa darba telpā. Jūs varētu saukt, ja kāds uzrošinās uzreiz, kuri tuvāk sēš un labāk redz, kas tur tāds, kas nedar. Jo tad, kad es, kā saka, braucu pa šo attēlu, jūs redzat, ka vairākas lietas izgaismojas ar iezīmētu, nu, kādu dzeltenu krāsu, ja, kur varētu domāt, ka kaut kas tur tomēr nedar. Es paiešu uz priekšu, ja, un, protams, ka ļoti acīgi simboli ir domāti, ir uzreiz skaidrojums, ka droši vien kaut kas, kas ir saistīts ar PSRS armiju, vai kaut kas, kas ir saistīts arī dzen, šeit es speciāli arī dzen nospēdi jums, lai rādītu, ka attēlā, kurā it kā nav daudz objektu, nav tikai tādi, kur mēs varam kļūdīties, proti, tur neprādījās pareizā atbilde, tas nozīmē, ka tas varēja arī teorētiski būt šajā konkrētajā darbības vietā, bet tur, kur ir pareizi jūs esat nojautuši, tur noteikti uzreiz ir arī dzen šis konkrētais apzīmējums, kā dēļ šis konkrētais objekts tur neiedars. Nu, vai kāds ir drosmīgs nosaukt vēl, jo, ja mēs nosaucam visus pareizi, tad mēs ejam tālāk uzreiz un vienu lietu parādīšu un tad pabeigšu savu garo runāšanu. Man ļoti gribētos, ka jūs to vienu tomēr nosaucat. Pilnīgi precīzi, kā tu saki, jā, Lāču plēša kara ordens, kas ir kā militārais apbalvojums, bet vēl? Un tas ir visizaicinošākais. Ja, un to man šķiet, ka nekad bērni arī nepamana, vienmēr skatās uz sīkajiem punktiem un tā tālāk. Un pats pēdējais, šogad mēs vairs nespēlēsim, bet domāsim. 33 personības ar izglītojošo materiālu, ar darbu telpu, kurā mēs varam redzēt, kādā vidē viņi dzīvoja, kas bija viņa pamata dzīves jēga. Un tālāk ir 5 atpūtai spēles, ko skolotājs var izmantot kā saldo ēdienu, kā sacensību garu uzturošu, kā vienkārši jāsaka arī dzen azartu uzturošu momentu. Un šeit tajā jāsaka fonā tie, kas atkal sēš tuvāk, tie ļoti labi redz. Tās ir moto sacensības. Un cits starpā šīs moto sacensības kā spēle ir tapusi pateicoties Emīlijas Gudrinietes, vēl vienas zinātnieces, hobijam. Viņa ir bijis kaislīga motobraucēja. Un tieši lūk to moto modeli, ar kādu ir braukusi Emīlija Gudrinietes, mēs esam izmantojuši šajā spēlē. Un ļoti daudz tehniķu saka, ka Dievs, cik fēni un kā tas atgādina uzreiz šo vēsturisko laiku un kā es gribētu, jāsaka, ar tādu arī dzen dabā izbraukt. Proti, ar to es gribu teikt, ka ja zinātnieks satieks ar to, ka viņš grib izpētīt Latgali un 33 personības patiešām mūsu, kā zinātnieka darbībā nebija redzes lokā, mums bija katram savas problēmas. Mēs to izdarījām un mēs varējām uzrakstīt skaistu publikāciju. Droši vien, ka arī dabūt ļoti labu šo te bibliometrisko rādītāju. Jā, noteikti pasauli uzzinātu, ka šīs personības ir nākušas tieši no Latgales. Bet mēs uzskatījām, ka ir svarīgāka lieta. Ja mēs šo materiālu apstrādājam bērnam, jaunietim un skolotājiem atbilstošā materiālā, tad mēs iegūstam izglītības ilgtspēju. Mēs dodam impulsu nākamajiem zinātniekiem, māksliniekiem, sportistiem, dziedātājiem un tā tālāk. Un materiālu var analizēt no ļoti, ļoti daudziem aspektiem. Vienīgi pēdējais interaktīvais jautājums, kā jums šķiet no 33 personībām. Tad sākot no 19. Gadsimta, 70. Gadiem līdz 2006. Gadam ir šī laika skala, cik ir sieviešu. Cik ir sieviešu? Es vienu nosaucu, visu laiku sauc Emīlija Gudrinietes, visu laiku nosaucu. Paldies, šo var aizvērt. Cik? Cik? 33 un? Proporcija. Drusku vairāk. 5. 5 ir sievietes, tur šo te dzimumu, jāsaka, ne tikai līdztiesības, bet arī dzen iesaistes faktori var analizēt un varētu skatīties vēl citas lietas. Es ļoti aicinu, domājot par ilgspēju, varbūt mazāk
fokusēt savu uzmanību uz kārtējo projektu un kārtējo dokumentu, bet vairāk fokusēt uzmanību uz rezultātu un uz to, ka ilgtspējā esam iesaistīti mēs katrs un kā mēs pasniedzam sevi un savu pētniecības objektu un savu darbības jomu. Tas ir arī dzen mūsu spēles laukums un rezultāts. Lai veiksmīgi konferenci! Paldies ministras kundzei un par neparastu atklāšanas runu ar spēles elementu un katrā lietā spēles elements ir noderīgs. Mēs turpinam ar nākamo komandas biedru, dāmas un kungi, aicinu teikt atklāšanas runu Arvi Lašerādenu, Latvijas Republikas Saeimas Izglītības, Kultūras un Zinātnes komisijas priekšsēdētāju. Ar aplausiem! Rektora kungs, ministra kundze, kolēģi, konferences dalībnieki, es gribu sākt ar to, ka es gribu teikt milzīgi paldies Tehniskajai universitātei par šādu konferences rīkošanu, par diskusiju, kā tad nodrošināt ilgtspējīgu augstāko izglītību. Un jāsaka, kā cilvēks, kas ir bijis vairāk kā 3 gadus saistīts ar ekonomisko izaugsmu valstī ministra kapacitātē, es gribu teikt, ka mums nav svarīgāki jautājumi šobrīd kā augstākās izglītības attīstība un kļūšana par starptautiskā zināšana apmaiņas sistēmas aktīvu dalībnieku. Jāsaka, ka skatoties, kādēļ Latvijas ekonomika atrodas tur, kur viņa atrodas, Restīvi, mēs esam absolūtā iedzinēja grupā Eiropas Savienībā. Mēs esam nonākuši praktiski priekšpēdējā vietā, bet izskatās vēl dažu gadus tā turpinot. Mēs nonāksim arī pēdējā vietā, es domāju, gan pēc IKP, gan pēc pievienotās vērtības, gan pēc inovācijām. Tad atbildi ir diezgan skaidri, ja mēs apskatāmies kaut vai uz divām mūsu kaimiņu valstīm, kurā IKP proporcija, ja IKP proporcija uz vienu iedzīvotāju ir vismaz pār 10% lielāka. Un tad, ja mēs vienotām, protams, ir atbilži ļoti daudz, bet vienotām atbildēm ir, protams, augstākās mācības, augstākās izglītības iestāžu darbības kvalitāte, Un tad, ja mēs to apskatāmies tādās faktoloģijā, tad, protams, ja mēs Igaunijā redzam, tad tā ir kaut vai Tartu universitāte, kur atrodas šobrīd jau tuvojas pirmajam 300-niekam, starptautiskā universitāte reitinga topā, un ja mēs apskatāmies Lietuvas universitātes, tad viņas droši tuvojas 500-niekam un 800-niekam, kur atšķirībā no šīm tad divām valstīm mēs redzam, ka universitāšu starptautiskā svērtējums ir knapi atbilst 800-niekam un knapi atbilst 1000-niekam. Protams, man uzreiz ir jāatbild, ka finansējums un tas, kas ir sasniegts par šo te naudu, ir adekvāts. Ja mēs skatāmies tā summa, kas ir ieguldīta, to paši mēs esam dabūjuši atpakaļ. Un tas, ka mēs esam pievērsuši uzmanību, nepienācīgi vai pienācīgi, grūti man pateikt, tad to, ko mēs esam tā teikt ieguldījuši, to mēs esam dabūjuši atpakaļ. Taču viena lieta gan es gribu teikt, ka nekas tālāk nenotiks, un mēs turpināsim cikliski attīstīt šo pašu neproduktīvo ekonomiku, ja mēs neizdarīsim milzīgas izmaiņas šobrīd. Un ja mēs nepievērsīsim uzmanību šobrīd augstskolām, zināšanu pārnesei un aktīvai universitāšu iesaistēt tautsaimniecības attīstībā. Un ja mēs skatāmies tālāk, tad ir tādas vairākas lietas, kas šobrīd ir, ja mēs runājam par tādām klasiskajām universitāšu funkcijām, tad, protams, ja mēs redzam to universitātes kā zināšanu krātu, vairāk un mazāk tāda ir bijusi, mēs esam pārdzīvojuši dažādus laikus, un tas ir darbojies ļoti labi. Tad, ja mēs apstāmies nākamo funkciju, zināšanu pārnes nākotnes paaudzēm, tad mēs redzam, ir viena fundamentāla problēma, un ja mēs apskatāmies darba tirgus pētību, tad mēs diezgan strauji redzam, ka izglītības sistēma attīstās savā virzienā un darba tirgus attīstās pilnīgi savā virzienā. Un šobrīd mēs nespējam nodrošināt strauji mainīgās darba tirgus problēmas. Un šeit ir fundamentāli jāmaina pieeja un ir universitātēm jāpēta, kas tad ir nākotnes vajadzības un samērā varbūt mazāk jāklausās, ko saka uzņēmēji, ir jāpēta tas, kādā veidā nozars tālāk attīstīsies un jāizdara šīs izmaiņas. Un es gribu teikt, ka mums ir patiesībā, ja mēs skatāmies Latvijas vidējo produktivitātes līmeni, tas ir knapi 50% no Eiropas Savienības vidējā. Ja? Ir tikai 4 nozars, kuras mēs varam runāt, ka viņas kaut kādā veidā kaut ko dara. Un
Te jāsaka, ir, es varu pieminēt, tā ir laikam viena universitātēm, kas tiešām ir ietekmējis to, ir, tā ir bioekonomika un lauksaimniecības universitāte, jo mēs lauksaimniecībā un mežrūpniecībā tiešām kvalificējamies pasaules līmeņa produktivitātei. Vēl ir viena, ir transports, tā ir aviācija. Ja. Pārējās nozeres, kurām mēs runātu, kas ir absolūti izšķirīgas ekonomikas izaugsmē, industriālais sektors produktivitāte ir viena trešā daļa no Eiropas vidējā, ķīmija ir 25%, mēs te lepojamies 25-30%. Ja? Mēs ļoti maz daram lietas ar pievienoto vērtību, un šeit ir universitātēm ir izšķirīgi nolēma, izšķirīga loma, un tad es vēl gribētu runāt par tādu sektoru kā IKT. Ja mēs apstamies Latvijas IKT sektora produktivitāti, tā ir knapi viena trešā daļa no Eiropas vidējās produktivitātes. Knapi viena trešā daļa. Tad ko tad mēs mācam šajās universitātēs, ja šie cilvēki visi straujāk augošajā sektorā šobrīd, kurš attīstās, spēj radīt pakalpojumus un lietas, kas ir tiešām maz produktīvas un ar samērā maz nākotni orientētas. Ja mēs runājam par sabiedrību tad, un zināšanu pārnešanas sabiedrību, tad, ja mēs skatāmies sabiedrības modeli, tad mēs redzam, ka mēs dzīvojam vienā sabiedrībā ar visaugstāko Gini indeksu, un izglītības sistēma kā tāda nestrādā kā modelis tam, lai mēs mazinātu sociālo nevienlīdzību. Un jūs apskatījies, visa Ziemeļvalsts, tad fundamentālā funkcija šeit ir universitātēm un skolām ir mazināt sociālo nevienlīdzību. Katrs, kas ir talantīgs, viņš nonāk tur un maksimizē savu spējas, un tas ir tas, ko mēs šodien nedaram. Un tas, ko es gribu, tad pēdējais vēl ir universitātes kā ekonomikas zinējspēks. Man jāsaka, ka ļoti maz universitātes šobrīd piedalās pie galvenajiem attīstības posmiem, ja mēs skatāmies, nu, teiksim tā, tas nebūs godīgi. Arvien vairāk tas ir, un arvien vairāk mēs to redzam, bet es jau pieminēju šo te pašu IKT sektoru, tās produktivitātes lietas, bet es gribu teikt, ka universitātes var darīt daudz, daudz vairāk, un ja mēs skatāmies kaut vai vienu elementu, kas ir šī te pati startup ekosistēma, kas ļoti īsā laikā parādīja, ka zināšana pārnese var radīt ļoti atraktīvus, dinamiskus ekonomikas notikumus. Tas nākamais solis, kas būtu darāms, šī te startup sistēma ir integrējama universitāšu platformās, un ir zināšanas ir jāpārnes uz šo te dinamisko ekonomisko vidi. Tieši tāpatās universitātēm būtu jāspēlē milzīga loma nacionālajā attīstībā. Ja mēs runājam šobrīd par reģionālo reformu, mēs redzam kādus pētniekus, ļoti maz. Turlais ir vienīgais, ko es varu nosaukt. Hazones vēl var nosaukt, pārējos ļoti grūti nosaukt. 3 gadus nostrādāju valdībā, cik es dzirdēju universitātes. Ļoti maz, ļoti maz. Es ceru, ka pie Nacionāla attīstības plāna būs klāt zinātnieki, strādās, teiks, kas mums jādara. Un tas ir galvenais mūsu manevru, tā teikt, nu, plānotājs un plānošanas modelis, un ceru, ka universitātes tajā iesaistīsies. Ja mēs runājam par to, kas būtu darāms šobrīd, tad es gribu minēt četras varbūt ļoti svarīgas iniciatīvas, ko ir radījusi, pat zinām mērā sabiedrība pati ir radījusi šos impulsus, kas ir jādara. Tā viena no tām, un šobrīd tas ir reflektējies arī ir valdības deklarācijā, tas ir ceļkartes radīšana, lai vismaz viena vai vairākas Latvijas universitātes nokļūtu pasaules reitinga top 500. Tas ir mūsu viss pienākums domāt par to, lai vismaz viena vai divas universitātes tajā nokļūtu. Un mums ir jābeidz muļķot ar to, ka tie tur reitingi nav tādi reitingi, viņi ir tādi reitingi, un viņi attīstās, viņi ir dinamiski, un viņi pasaka paši svarīgāko. Universitātes nav tikai apmācība vieta, universitātes ir zināšana radīšanas vieta, būtiska zināšana radīšanas vieta. Apstādies, šajos reitingos visstraujāk šobrīd aug zinātne un zinātnes kvalitāte. Un tas ir fundamentāli svarīgi. Ja? Tad divas lietas. Citē, un tātad, cik jūs esat publikācijas, cik jums daudz ir publikācija, un otrs, kas ir vēl svarīgāks reitings, citējumība. Starptautiski atzīt citējumību. Tā pasaka, ka zināšanas ir kvalitāte. Un šeit izriet viens ļoti svarīgs process. Valstī ir nepieciešama zināšanas, lai attīstītos starptautiskas klases zināšanas. Mums ir vajadzīgi cilvēki, kas spēj šīs zināšanas radīt, tie ir doktori, doktorantūra, un trešais mums ir vajadzīgi uzņēmumi, kas spēj šīs zināšanas pārnest un integrēt tautsaimniecībā. Nākamā iniciatīva, kas atkal ir sabiedrības radīta, tā ir iniciatīva par universitāšu pārvaldes modeļu maiņu. Tā nāk no FICIL, no ārvalstu investoru padomes, un mēs FICILS jau šo ideju ir prezentējis. Un Saimas
izglītības, tas ir augstākās izglītības apakškomisijā, un jāsaka, ir vērts Ficelā ieklausīties. Ficels nāk ar piedāvājumu, ka universitātes ir jāatver sabiedrībai, sabiedrība ir jāpiedalās universitāšu pārvaldībā, un, tas, un bieži vien tās bailes, ka mēs ieliksim šajās universitātes pārvaldības modelī, atverot viņu vaļā, mēs ieliksim sabiedrības pārstāvis, mēs ieliksim ne tādas pārstāvis, es gribu teikt, ka no tā ir jābeidz baidīties, patiesībā mēs varam ielikt pasaulē labākos cilvēkus universitāšu pārvaldības modelī, kas nodrošinās šo te universitāšu attīstību. Tā kā tā ir nākamā iniciatīva, kas mums ir jāatbalsta. Nākamā lielā iniciatīva, ko es gribu teikt, ko mēs nedrīkstam palaist garām, ir Latvijas jauno zinātnieku savienības iniciatīva par trīs pilāru rezultātu orientētu zinātnes bāzes finansējumu modeli. Es gribu teikt, ka šeit ir viena ļoti svarīga lieta. Jaunie zinātnieki, jaunie doktoranti, tie, kas ir liela daļa atgriežies atpakaļ šeit Latvijā, viņi tic, ka ir iespējams pārmaiņas, un viss, ko viņi saka, iespējams, ka mums vajag daudz mazāk, bet labāk. Ja? Tas ir pagrieziens uz kvalitāti, un es aicinu visus rūpīgi ieklausīties viņos, un es gribu teikt, ka es darīšu visu iespējamo, lai atbalstītu viņu programmu. Ja mēs to neizdarīsim, ja mēs pazaudēsim šos jaunos cilvēkus, mēs patiesībā pazaudēsim savu nākotni. Tā kā es gribu teikt, ka tā ir vēl viena svarīga lieta. Un pēdējā no iniciatīvām, ko es gribu teikt, ka šobrīd arī ir sabiedrībā, un tā ir, ir radusies arī no ekonomiskās sabiedrības, tātad mums, un tas ir viens piemērs tam, kā izglītības sistēma iet vienā virzienā un tirgus iet otrā virzienā, ja darba tirgus iet otrā virzienā, tā ir absolūta nepieciešamība pēc IKT darbiniekiem. Ja? Tie programmētāji dažādu lielo IKT fenomenu, tādu kā, nezinu, datu ezeru, mākslīgā inteliģence, blokķēdes, ko vēlties varat nosaukt, ja? Ekspertu katastrofāls trūkums Latvijas ekonomikā. Kopumā es gribu teikt, arī tas bija ilgspējas attīstības komisijas vadītāji, kādreizējais pētījums mums Latvijā ir nepieciešami 3000 IKT speciālisti gadā. Ja? Un šādi 3000 cilvēku fundamentāli var mainīt Latvijas ekonomikas darbu tirgu. Un tas, ko mēs šobrīd spējam sagatavot, ir vidējās izglītības sistēmā, nu, apmēram no 20 000 beidzējiem, 5, 6, 700 spēja iestāties. Teiksim tā, 700 spēja iestāties, 500, 600 spēja pabeigt. Ja? Tas absolūti ir, tas ir daudz, daudz par maz Latvijas tautsaimniecībai. Mums ir jādomā, kādā veidā virzīties šo programmu. Un es gribu teikt, ka izcila šobrīd Tehniskā universitāte ar Latvijas universitāti veido alianci, veido uz Rīgas biznesa skolas bāzes, veido šo te, un sadarbībā Buffalo universitāte veido šo te izcilības programmu ļoti labi. Tālāk es mēģinu pārliecināt visu universitātes par to, ka mums ir jāpalielina IKT studējošo skaits. Ļoti iespējams, ka mums ir jāatrod veids, kā paplašināt un ievest studentus no ārpuses, bet kādā ziņā šī ir absolūti svarīga iniciatīva, kuru arī bez visu tā, ko universitātes dara, izveidojusies arī ir alianse no dažādiem IKT uzņēmumiem, kur skaidri un gaiši saka, mēs spējam šos 3000 cilvēkus absorbēt. Dodiet mums viņus. Ja? Tā kā es ceru, ka ja mēs atbalstīsim šīs te pārmaiņas, kas ir sākušās, es domāju, ka lietas attīstīsies labā virzienā, tikai tas svarīgākais, kas mums jāsaka, ir jāsaprot, bez universitātēm, kā lielām zināšanu radīšanas un zināšanu pārneses sistēmām, gan uz jauno paudzi, gan uz sabiedrību kopumā nekas nebūs, un mūsu absolūts pienākums ir nākamajos gados, kurus mēs nerīkstam pazaudēt, nodrošināt, lai tas notiek labākajā veidā. Paldies. Paldies Ašarādena kungam, kurš jau iemet krietni daudz ankurus arī mūsu paneļa diskusijas daļā, kur runāsim par nozeres pieprasījumu un attīstības tendencēm. Un noslēdzam mūsu atklāšanas runas ar Edmundu Tērumnieku kungu, Latvijas Republikas Saeimas ilgtspējīgas attīstības komisijas sekretāru. Lūdzu ar aplausiem. Ļoti cienījamā izglītības un zinātnes ministres kundze. Rektora kungs, kolēģi, viesi, šobrīd tiešām šī tēma, kas saistās ar ilgtspējīgu attīstību, ir diezgan, varētu pat teikt, tā, kas laika gaitā ir gan bružāta, daudz maz arī nobružāta, bet īstenībā tas, kas attiecas uz Latvijas augstāko izglītību zinātni, tā tomēr ir bijusi un būs arī aktuāla. Un, ja mēs skatāmies uz augstāko izglītību, tad pēc būtības mums visiem ir jāsaka, ka kvalitatīva, ilgtspējīga, augstākā izglītība sākas ar motivētu, augsti zinošu vidusskolas absolventu. Un šobrīd, pēc būtības, arī jau Ašarādene kunga ieskicējumā, mēs redzam, ka, lai cik daudz mums būtu šo
vidusskolas absolventu, jebkurā gadījumā mums būs grūti nodrošināt tās nozares, kuras ir ar pieprasījumu pēc noteiktiem speciālistiem, un šobrīd ir arī tās problēmas, kad mums diezgan smagnēji iet ar tās augto savstarpējo izpratni uzņēmējs un arī augstākā izglītības iestādes sistēma un arī docētājs. Faktiski šobrīd es uzskatu, kad viens no tiem klupšanas akmeņiem, kur mēs nedaudz arī bremzējamies, varbūt pat vairāk nekā gribētos, tā ir tieši šī savstarpējā neizpratne starp pasniedzēju, attiecīgi darbadevēju un to, ko vēlamies mēs kā izglītības segments un to, ko vēlas arī darbadevējs. Un šobrīd līdz ar to faktiski mums ir jāstrādā pie tā, lai rastu tiešām to sazobi, kad darbadevējs ir pasūtītājs, pasūtītājs tādā ziņā, kad viņš grib pētījumus, uz kuriem grib saņemt konkrētu piedāvājumu un pie tā strādā gan mācības spēks, gan arī students. Un tā ir tā mūsu, jāsaka, šobrīd galvenā, nu, manisprāt, galvenā bremzējošā sistēma, kas ir ieviesusies, kas traucē strādāt ilgtspējīgi. Tālāk, ja mēs skatītos no ilgtspējīgās attīstības komisijas skatu punkta, tad tiešām tas darbs, kas vērsts uz Nacionālās attīstības plāna 2027 izstrādi, ir tiešām diezgan smagnējs. Es domāju, jebkurš piekritīsim, kad šis plāns ir tas, kurš pirmajā versijā nav domājošs par valstiski policentrisko attīstību. Faktiski mēs redzam to, ka tā ir vienas pilsētas jeb Rīgas centrēta attīstība, kas šī plānā parādās. Jāsaka, kad labi ir tas, kad ilgstošā sarunu procedūrā, kas ir bijusi caur dažādu nozaru prezentēšanu, tenī pat ilgtspējīgās attīstības komisijā mēs esam nonākuši pie tā, kad jau nākošā versija ir diezgan būtiski mainīta un parādās arī reģions, parādās arī valsts policentriskā attīstība. Un ja mēs skatāmies no resursu viedokļa, vai tie būtu dabas resursi vai arī cilvēks, mums vienmēr ir jāņem vairā, kad tikai valstiski, policentriski strādājot, mēs varam runāt par valsts kā tādas attīstības arī izaugsmi. Un šobrīd es ceru, ka šis svarīgais dokuments, kurā mēs liksim iekšā to pēc būtības labāko, ko paši vēlamies, arī būs ilgtspējīgi vērsts. Nākamais ir jārunā arī par lietām, kas mums ir bremzējošas līdz šim, un ar ko es arī sāku, kad kvalitatīvi sagatavots vidējās izglītības posma absolvents. Faktiski šobrīd mēs redzam, kad šie vidējās izglītības, jāsaka tā, mūsēji absolventi ir tie, kas diemžēl izvēlas studijas mūsu kaimiņu valstīs. Šobrīd mēs varam runāt par to pozitīvo, kas varētu būt Igauņu pusē, bet diemžēl negatīvo tieši Latvijas augstākajā izglītības telpā un šo te piesaisti radot, kad ļoti kvalitatīvi sagatavotu studentu, potenciālo studentu mēs diemžēl zaudējam. Līdz ar to šobrīd ir jāpiekrīt tiešām Ašerādina kunga teiktajam, kad tās lietas, kuras ir valstiski svarīgas, mums šobrīd ir jānodefinē, jāliek iekšā diezgan pamatīgs arī finanšu resursus, lai mēs varētu attīstīt to, ko esam nosprauduši gan katra augstākās izglītības iestāde atsevišķi, gan arī šis te kopējais viedols mums jārada kopīgi. Un nedaudz runājot, arī ieskicējot to, kas būtu arī svarīgi priekš katras no augstākās izglītības iestādes šobrīd ir tas, kad mēs diemžēl, bet ar ārējo sadarbības partneri strādājam vieglāk nekā ar mūsu pašu iekšēju augstākās izglītības iestādes partneri. Un tā ir mūsu kā valsts problēma, kuru tuvākajā laikā, es domāju, gan ir jāatrisina, gan arī būs jāatrisina, jo pretēji faktiski mēs esam tādi, kas vieni paši cīnāmies par to, lai būtu augstāka pievienotā vērtība, bet gala rezultātā esam zaudētājos kā valsts. Un es gribētu ticēt, ka šobrīd skatoties un raugoties arī uz Eiropas drošības aspektu, faktiski redzot to, ka finansējums arī šeit būs diezgan liela apmērā paredzēts, tie paši 500 miljoni 2019. 20. Gadā būs labs atspēriena punkts tiešām savstarpējai sadarbībai starp augstākās izglītības iestādēm Latvijā. Un to es arī novēlu, lai šīs dienas konference šos kritiski mums nepieciešamos strateģiskos savstarpējās sadarbības punktus nospraustu un arī pēc tā mēs arī strādātu. Lai izdodas ideju materializēšanu. Paldies!
Paldies Tērumnieka kungam, un mēs tveramies pie ideju materializēšanas. Dāmas un kungi, dažas tehniskas nianses. Tagad sāksies ziņojumu daļa, un viens ziņojums būs arī angļu valodā. Līdz ar to, ja jums ir nepieciešams tulkojums no angļu uz latviešu valodas, vienkārši paceliet roku, un jums pienesīs tulkošanas ierīci. Mūsu konference notiek ar Eiropas sociālā fonda līdzfinansētā projekta Rīgas Tehniskās universitātes efektīvas pārvaldības attīstībā ietveros atbalstu, un visas prezentācijas pēc tam būs arī pieejamas. Līdz ar to, ja jums ir kārdinājums visu pārrakstīt blociņā, jūs to varat darīt, ja tas jums palīdz atcerēties, visādi citādi prezentācijas būs pieejamas. Un nu, mēs ķeramies pie pirmā ziņojuma – izglītības attīstības tendences un to ietekmējošie faktori Latvijā un pasaulē. Artūrs Zeps, Rīgas Tehniskās universitātes attīstības prorektors. Lūdzu. Sveicināt, ministrs kundze, rektora kungs, pārējie zālē esošie rektori un rektors. Sākotnēji es vēlētos dažas lietas pateikt. Šodien es centīšos jums pastāstīt par to, kas tad mūsuprāt notiek pasaulē, kādas tad ir šīs te tendences. Un jau Mārtiņš pieminēja, ka vairākas no šīm aktivitātēm mums ir iespējams veikt Rīgas Tehniskās universitātes ietvaros šī te nosauktā projekta rezultātā. Un viena no būtiskākajām ir, mēs esam izveidojuši zināšanu vadības centru, jeb tādu analītisko biroju, kurš palīdz mums universitātes ietvaros sekot tam, kas notiek pasaules mēroga augstākās izglītības un zinātnes attīstībā, un piemēroties veidojot arī dažādas attīstības scenārijas pašai universitātei. Ceru, ka tas noderēs šīs idejas un daži no apkalpojumiem arī jums. Sākotnēji vēlētos pastāstīt nedaudz par tādām tendencēm no statistikas viedokļa par to, kas tad notiek kopumā pasaulē. Un sākotnēji jautājums par to, kas ir noticis pēdējā laikā ar studējošo skaitu. Ja mēs paskatāmies, tad mēs varam redzēt, ka pēdējos 5-6 gados tas studējošo skaits ir pieaudzis. Laika posmā no 2013. Gada kopējo studējošo skaits pasaulē ir pieaudzis līdz 2 miljoniem, 220 miljoniem, un arī ar valstī studējošo studentu skaits ir pieaudzis gandrīz par miljonu. Jautājums par to, kas tad notiks tālāk. Un tālāk jūs varat redzēt, ka laika posmā līdz 2030. Gadam tas pieaugums būs vēl krietni dramatiskāks. Kopējais studējošo skaits, un te neiet runa tikai par jauniešiem, pieaugs par 50%, sasniedzot 332 studējošos. Savukārt, ja mēs runājam par jauniešiem, kas studēs ārvalstīs, pieauguma tendence var būt nedaudz mazāk, bet joprojām diezgan ievērojami par 35%. Un šajā slaidā savukārt jūs varat redzēt, kas tad ir tās vietas, no kurienes pamatā šiet studējošie nāk un uz kurien viņi dodās. Jūs varat redzēt, ka lielākā tā vieta, no kurienes nāk šie jaunieši un pārējie studējošie, tā ir Āzija, Ķīna, Dienvidkoreja, kā arī Indija. Un ja viņi skatāmies, uz kurien pamatā tad šie cilvēki dodās, tuvākie reģioni ir Japāna, bet tāpat laikā, protams, ka tā ir Austrālija, Eiropa un Amerika. Jāsaprot, protams, ka arī šis lielā mērā ir saistīts ar to, ka tieši Āzijas reģionā un Ķīnā ļoti lielā mērā palielināsies šo studējošo skaits, atsaucoties arī uz šo studējošo skaitu pieaugumu kopumā, par kur es pirms brītiņu runāju. Un tas es izskaidro šo. Interesanta tendencija, mēs paskatāmies, ir tas, ka Ķīnā tieši pretēji ir noticis tas, ko mēs skatāmies šobrīd varbūt tās pārējā pasaules ietvaros. Pēdējo 5 gadu laikā augstākās izglītības iestāžu skaits ir palielinājis. Par 200 izglītības iestādēm viņi redz, ka šis te pieprasījums pieaug, un viņi cenšas tam atbildēt. Protams, ja mēs atgriežamies uz Eiropu, tendence tomēr ir pretēja. Mēs varam redzēt, ka laika posmā no 2000. Gada augstākās izglītības iestāžu skaits ir samazinājies vairāk nekā un notikušas vairāk nekā 100 dažādas konsolidācijas. Jāatzīst, ka arī, piemēram, Amerikas kontinentā notiek līdzīgas tendences un šo te augstākās izglītības iestāžu skaits samazinās. Tā gan nav tāda konceptuāla visas Amerikas Savienoto Valstu tendence, vairāk tas ir skatāms tādos noteiktos reģionos vai štatos, un tur tas galvenais iemesls ir konkurētspējas veicināšana un vēl Amerikas augstskolām palielināt savu vietu reitingos, jo viņi redz, ka šādā veidā viņš šos rezultīvos rādītājus var arī uzlabot. Nākamais jautājums ir par to, ko tad vēlās paši studenti. Un tālāk mēs esam skatījušies to, kur ir pieejams šīs te aptaujas, ko tad studējušie saka par studiju procesu, kas ir tās viņu gaidas. Mēs varam redzēt, ka Austrālijā veikta aptauja parāda, ka tie
cilvēki, kas šobrīd studē vai nesen ir beiguši savus studijas, 22% ir pateikuši, ka jā, viņi vēlētos pāriet uz vai nu pilnībā digitālu studiju procesu, tas nozīmē apgūt šīs savas lekcijas elektroniskā vidē vai vismaz daļu no tā. Tas ir tas, kas ir šobrīd. Ja mēs paskatāmies uz topošajiem studentiem, skaits ir divreiz lielāks, tie jau ir 42%, līdz ar ko mēs varam redzēt, ka tā tendence ir diezgan ievērojama. Apliecinājums tam viennozīmīgi ir arī tas, ka, ja mēs paskatāmies tādā globālā pasaules mērogā, par 24% ik gadu pieaug šajā e-vidē īstenotās izglītības tirgus. Kā arī, ja mēs paskatāmies absolūtos skaitļos, ko tas realitātē nozīmē, 2017. Gadā vien 24 miljoni jaunu lietotāju, kas nekad līdz šim iepriekš to nav darījuši, ir iesaistījušies kādā no elektroniskajā vidē izmantotajiem un piedāvātajiem kursiem. Atkal atgriežoties pie Amerikas, paskatoties, kāds tad ir tendence abošajos salīdzinājumos jautājumos studējošos skaits klātienē un studiju vidē, mēs varam redzēt, ka laika posmā no 2012. Līdz 16. Gadam par 17% pieauga studējošo skaits, kas studē e-vidē pilnībā vai daļai, un gandrīz par 4%, jeb absolūtos skaitļos runājot, gandrīz par 800 tūkstošiem cilvēku samazinājas to cilvēku, kas reāli sēž klasēs un tiek uzņemt standarta mācību. Iestādēs. Jauna tendence ir ne tikai studijas elektroniskā vidē, izmantojot datoru un internetu, bet izmantojot arvien vairāk arī šīs te, elektroniskās un mobilās iekārtas. Un šeit mēs arī varam redzēt, ka tirgus ļoti spēcīgi pieaug. Tā prognoze līdz 2020. Gadam, salīdzinot ar 15. Gadu, ir ikgadēja tirgus pieaugums 19% apmērā. Kas no šī iziet dažas tendences? Viena no tendencēm, ko mēs varam redzēt, ka bakalauru grāds daļā no darba devējiem vairs nav obligāts. Vairāk starptautisku uzņēmēju jau saka, ka viņi atsakās no šīs kā prasības pieņemot darbinieku uz darbā, un viņi vairāk vērtē šīs kompetences un pat skatās uz to un izvērtē darbinieks, ja viņi nav pabeiguši studijas. Un, kas ir vēl viena interesanta lieta, ja mēs paskatāmies un domājam, ka e-studijas, ņemot vairāk viņas ir angļu valodā, viņas ir ļoti tālu, tad šobrīd reālā laika tulkošana piedāvā iespējas jauniešiem arī, piemēram, latviešu valodā vai kādā citā valodā reģionālā iegūt šo izglītību. Nozīmē, tas vairs nav kaut kur tālu Amerikā vai Ķīnā, tas ir ļoti tuvu un patiesībā diezgan drīz tepat. Līdz ar to mēs varam redzēt, ka ir vien vairāk un vairāk parādās tāda jauna tipa augstākās izglītības iestādes, ja virtuālās universitātes, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka pirmām kārtām jums ir pieejama izglītība, kurā vietā un laikā, protams, ka jums ir digitāls saturs, mazāks izmaksas, jo jums nav telpas vai nav nepieciešams personāls tādā formātā, kā tas ir bijis šobrīd. Viņi tik daudz neorientējās uz bakalauru grādiem kā uz atsevišķiem kursiem, bet būtiski ir tas, ka pie noteiktiem priekšnosacījumiem jūs varat to kaut kādā brīdī konvertēt arī uz reālo bakalauru grādu, un viņi izsniedz pamatā šos te darba devēja atzītus sertifikātus. Kā arī jautājums ir par biznesa modeli, viņiem nav tāda standarta gada maksa, tā vairāk ir vai nu abonēšanas maksa, vai arī otrs no biznesa modeļiem ir tas, kad jūs mācāties bez maksas, jūs kārtojat eksāmenu bez maksas, tajā gadījumā jūs viņu vēlties saņemt sev šo te vērtējumu un uzrādīt, kādu darba devējiem jūs maksājat. Bet, lai neiezīmētu to visu tik drūmās krāsās, nav gluži tā, ka visas esošās universitātes izmirs un vieta būs tikai un vienīgi digitālajām universitātēm. Viennozīmīgi ir vieta un noteikti arī būs esošajām universitātēm un augstskolām, taču ir jādara divas lietas, lai viņas paliktu konkurētspējīgas. Pirmām kārtām tas ir jāstrādā pie studiju satura un formāta pilnveides, un otrām kārtām jāstrādā pie augstskola darbības pilnveides. Un arī šīs ir tās divas lietas, uz kurām es vēlētos koncentrēties turpmākajā runā, kur ir apkopot arī piemēru un tās tendences, ko tad īstenot citas augstākās izglītības iestādes pasaulē, ar atsaucēm arī jūs redzēsiet malā uz konkrētākām universitātēm. Sāksim ar pielāgotu studiju formātu un saturu, trīs piemēri vai tās trīs tendences. Pirmām kārtām tās ir atvērtās studiju programmas. Jā, arī šobrīd ir iespēja jauniešiem studēt, izvēlēties vēlākajos mācību gados kādu noteiktu virzienu, iespējams izvēlēties vienu vai otru labāku priekšmetu, bet būsim godīgi, dotajā mirklī tas ir vairāk vai mazāk uz tādu izņēmumu bāzi. Tas, ko mēs redzam nākotnē pasaulē, ir tas, ka jauniešiem uzsākot studijas pirmajā kursā ir pilnīgi brīvi iespēja nomainīt studiju programmu, neskatoties uz to,
ko tad viņi ir izvēlējušies tajā pašā sākumā. Viņiem ir ļoti viegli un brīvi iespēja izvēlēties priekšmetus, protams, noteiktā virziena ietvaros jau tālākajos studiju kursos, ko tad viņi vēlētos studēt, vai balstoties uz pārējo studējošo novērtējumu vai kādiem citiem faktoriem, kas viņiem ir svarīgi. Jauna tendence papildus tam ir tas, ka viņiem ir iespēja daļu no šī studiju procesa neapgūt universitātē uz vietas, bet attālināt vai digitāli, kā arī viņiem ir iespēja šo studiju procesu pagarināt vai zaīsināt atkarībā no to, kādas ir iespējams viņa cits prioritātes dzīvē, neskatoties to, ka viņiem noteikti šajos 3 vai 4 gados ir jābeidz. Otra lieta ir saturs atbilstošs sagatavotības līmenim. Ja mēs varam redzēt, ka dotajā mirklī visdrīzākais jaunieši un pārējie studējušie, kas iestājās augstākās izglītības iestādēs, viņi studē kopā visi, gan tie, kas ir iegūšas labākās olimpiādēs godalgotās vietas, gan arī tie, kas iespējams centralizētajos eksāmenos nav bijuši tik sekmīgi. Tas nozīmē, ka vidējais līmenis viennozīmīgi pakāpjas uz leju. Viena no tām tendencēm, ko mēs varam redzēt, gan dažādās universitātēs, kuras piemērs jūs redzat apakšā, gan arī Rīgas Tehniskajā universitātē, skatoties un šogad pilotu projektu ietvaros piedāvāju, tas ir paralēls izcelības virziens, kas nodrošina iespēju tiem jauniešiem, kuri vēlās iegūt augstāku līmeņu izglītību, kuriem ir augstākas prasības, nevis skatīties uz šīs izglītības iegūšanu kaut kur aiz robežām vai KTH vai kur citur, bet iegūt to te patās arī paralēli šim te lielajam piedāvājumam. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka no jauniešiem tiek sagaidīts stipri vairāk, kas ir augstākas prasības, lai viņi varētu iestāties. Tas nozīmē, protams, ka pielāgot studiju saturu un kas ir būtiski. Papildus studiju saturu tam, kas iespējams nav piedāvāts standarta formātā visiem pārējiem studējušiem. Un papildus, protams, te ir diskusija par to, kas bija arī iepriekš runāts, par to, ka šis studiju formāts un process ir fleksibls un elastīgs. Iespējams, ka viņiem tam procesam ir jābūt stipri vien ātrākam, jo viņi vēlās un spēj apgūt šo visu studiju saturu stipri ātrāk. Un trešais, tā ir digitālā transformācija klātienes lekcijās. Viena lieta ir tas, ko es stāstīju jums sākotnē par to, kad ir digitalizācija un iespējams iegūt attālinātā formātā šo izglītību, bet otra lieta ir ļoti svarīga, lai tās lekcijas nepaliektu vienkārši, kad profesors iznāk no grāmatas vai PowerPoint parāda kādu informāciju, lai viņas paliek arvien interaktīvāks un fleksibilāks. Un dotajā mirklī mēs varam redzēt, ka šīs tehnoloģijas diezgan plaši tiek izmantotas. Sākot no virtuālās realitātes, kas dod iespēju, un kā jūs varat redzēt dažādās Somijas un ASV universitātēs apgūt, piemēram, virtuālajā vidē automehāniku vai veselības studijās iegūt virtuālo pacientu, ar kuru tad attiecīgi interaktīvā formātā darboties un iegūt šo praktisko pieredzi, kā arī tepat Rīgas Tehniskās universitātes inženieru zinājumu vidusskolā mēs esam izveidojuši virtuālās realitātes laboratoriju, kur jauniešiem ir iespēja apgūt vēsturi astronomiju pašiem atrodoties pieņemsim kādā vēsturiskā notikumā vai stāvēt uz mēnesi un iegūt praktisku pieredzi. Otra lieta, tas ir mākslīgais intelekts. Mākslīgais intelekts patiesībā diezgan plaši jau šobrīd tiek izmantots, un tas spektrs vai iespējas ir arī ļoti lielas, sākot no tā, kad studentiem tiek dotas papildus konsultācijas, pirms viņi uzsāk savas šīs studijas, lai viņiem būtu vieglāk saprast, ko varbūt tās apgūt papildus, kas tad būtu tā specializācija, kas viņiem interesētu vairāk. Protams, izmantojot šo arī kā risinājumu studiju procesā palielināt interaktivitāti un, kas ir diezgan būtiski, palīdzot tiem studentiem, kas iespējams nav bijuši uz vietas kādā lekcijā vai vēlās padziļināt, apgūt arī pēc tam kādu šo priekšmetu, dodot papildus informāciju par studiju saturu. Un trešais ir spēles kā mācība. Rīgas, man liekas, ministra diezgan lieliski jau parādīja savu piemēru, kas patiesībā ir viena no šīm lietām, par kurām es vēlējos runāt. Ja mēs varam redzēt, ka, un zinām jau diezgan sen, ka ir biznesa simulācijas spēles, bet šobrīd arvien vairāk un vairāk tās ienāk arī dažādās citās jomās. Tajā pašā STEM jomā mēs varam redzēt diezgan labus piemērus Lielbritānijā un citās augstskolās. Līdz ar ko tie ir tie rīki, kas palīdz arī esošajām augstskolām kļūt interaktīvākām, sniegt atbildi uz šiem jautājumiem, kurus no viņām sagaida studējošie. Un tas rezultāts tiešām ir interaktivitāte, lielāka jauniešu iesaistu un fleksibilitāte. Tajā brīdī, kad jaunietis no Ķīnas izvēlēsies, vai viņš vēlās doties, pieņemsim, uz Japānu studēt vai varbūt tās Eiropā, šie būs aspekti, kurus viņš vērtēs un skatīsies. Līdz ar ko no satura viedokļa tehnoloģiskajiem risinājumiem noteikti ir jāpievērš uzmanību. Otra
tā daļa ir arī paša augstskola darbības pilnveide. Kas ir tās lietas, lai augstskolas kļūtu konkurētspējīgākas? Un viena no tām lietām, protams, ka ir konsolidācija, bet vēlētos uzreiz atzīmēt, ka diez vai te varētu runāt par to, ka vienā dienā mums vajadzētu samazināt augstākās izglītības iestāžu skaitu par 50%. Ja mēs paskatāmies, kā tas notiek reģionālā mērogā, tad droši vien tas ir konceptuāls uzstādījums, kad jā, mums pamazām to vajadzētu iet, un katru atsevišķo gadījumu mēs risinām soli pa solim. Kas ir būtiski, ne vienmēr konsolidācija ir tas jautājums, par ko mums ir jārunā, tā ir arī ciešāka augstskolas sadarbība, veidojot universitāšu konsorcijas netvarkus vai kā savādāk, kas dod iespējams sadarboties kādos noteiktos virzienos. Un tas, ko mēs redzam pasaulē, kas tad ir tie galvenie iemesli, kāpēc augstskolas izvēlās virzīties ceļā uz šo ciešāko sadarbību, tas ir studentu skaita samazināšanās, iespējams resursu trūkums, kas neļauj pilnvērtīgi īstenot kādas no aktivitātēm, vai vienkārši status quo iestāšanās, kad augstskola redz, kad nav tālākas attīstības vai viņi darbojas un atstrādā vienu to pašu darbības modeli. Kas ir tās lietas, kas veicina? Veicina tas, kad institūcijas redz, ka tiek piešķirtas jaunas iespējas institūcijām, kuras varbūt viņu ietvaros nebūtu iespējamas. Tas ir viennozīmīgi pieprasījums pēc augstākas kvalitātes no studentiem studiju procesā un savstarpējā starptautiskā konkurence. Kā arī, protams, ka politiskie uzstādījumi un finansiālais stimuli, kas dod iespēju institūcijām ieraudzīt pievienoto vērtību no šīs konsolidācijas, bieži vien īstenot lietas, ko viņas nevarētu izdarīt. Finansiālā aspektā bez tās. Un ko tas iedod? Tas iedod jaunas iespējas un lielāku kapacitāti, resursu koncentrāciju, starpdisciplinaritāti un jaunas virziens, bet, protams, ka ir jāņem vērā, ka arī konsolidācija un ciešāka sadarbība kaut ko maksā. Visbiežākais tas nav iegūms no pirmās dienas, sākotnēji tās tomēr ir investīcijas, ar to ir jāreicinās. Otra sādaļa, tā ir organizatoriskā pilnveide, un te tā tendence ir, pirmā no tendencēm ir specializācija un ekscelences veidošana, tas attiecās gan uz šo te studiju procesu, gan uz zinātni, tas gan nenozīmē, ka vienā dienā vajadzētu pilnībā pārtraukt kādus noteiktus studiju programmas, bet tas nozīmē, ka mēs izvēlamies prioritātes, kurās mēs vēlamies ieguldīt, kurās mēs dodamies tālāk, un tajā gan studiju procesā, gan zinātnēs koncentrējam šos stresu. Vairāk iespējams nekā kādos citos. Otra lieta ir diskusija par kvantitāti pret kvalitāti. Arī tas nenozīmē, ka vienā brīdī mums vajag samazināt par 50% studējošo skaitu, bet ar vien vairāk un vairāk runāt par kvalitāti arī Rīgas Tehniskajā universitātē. Mēs esam sākuši diskutēt par to, ka iespējams mums ir jānosaka augstāku izņemšanas kritēriju studējošiem tajā brīdī, kad viņi ienāk Rīgas Tehniskajā universitātē, kas dienas beigās samazinās atbirumu un palielinās kopējo šo studiju procesu kvalitāti. Līdz ar ko tā arī ir viena no diskusijām, kas ir ļoti aktuāla. Un noslēgumā, protams, kad pētniecības un studiju procesa integrācija, viena lieta tas ir pētniecībā balstīts studiju saturs, kur mēs ņemam pieredzi to, ka mēs iegūstam mūsdienīgos pētījumus un dodam iespēju jauniešiem mācīties nevis no vecākām grāmatām vai teorētiskiem materiāliem, bet no reālās pieredzes, kas šobrīd notiek. Un otra lieta, šī procesa studija un zinātnes integrācija kā tāda. Ja mēs skatāmies Latvijas kontekstā, mums ir augstākās izglītības un zinātniskās darbības likums, kas būsim godīgi, bet ļoti atdala šīs te lietas. Viens no piemēriem, par ko arī iespējams runās mūsu igauņu kolēģis, ir apvienojums, kas reģionā notiekās, kad ir viens amats, kas nodarbojas gan ar studiju, gan ar zinātnes procesiem, ne tikai no amatpersonu viedokļa, bet arī no vairākām citām lietām šeit integrācijai jānotiek ar vien vairāk un vairāk. Un noslēgumā, protams, tā ir sadarbība ar industriju. Lielisks piemērs, manuprāt, ir tas, kā arī šobrīd strādāja pie dažādiem infrastruktūras un citiem studiju programmu konsolidācijas projektiem. Mēs cenšamies sadarboties ar vien vairāk un vairāk ar industriju, saprotot, kādas tad ir viņu ekspektācijas un gaidas no universitātes, kurā virzienā viņiem vajadzētu darboties un doties. Un tāpēc mēs redzam, ka viena lieta un tas, kas arī parādās kopumā, ka ir vien vairāk un vairāk industrija iesaistās gan studiju procesa un satura veidošanā, gan arī stratēģijas veidošanā palīdzot saprast, kuri tad ir tie perspektīvākie virzieni, uz kuriem tad augstākās izglītības iestādēm vajadzētu doties. Ja mēs paskatāmies savukārt uz šo te sadaļu par augstskolu darbības pilnveidi, tad viennozīmīgi šīs te aktivitātes ir parādījušas, ka viņas palīdz veicināt konkurētspēju, rada arī zināmu ekonomiju augstākās izglītības iestādēs un palīdz nodrošināt šo te attīstību vai vismaz virzīties uz priekšu. Un
šo te trīs lietu rezultātā, protams, ka ceļās arī reitingi. Neliekam to, kā iespējams visos gadījumos kā primāro meitu, bet tomēr tas ir tas, ko mēs varam redzēt, strādājot arī uz šīs augstākās izglītības attīstību. Droši vien jautājums, nu, ko tad mums vajadzētu darīt tālāk, tādā valstiskā līmenī tas ierosinājums patiesībā būtu trīs lietas. Pirmkārt, pieņemt, ka vide mainās, nereicināties ar to, ka status quo kāds tas ir šobrīd un ka mēs paliksim konkurētspējīgi ilgu laiku uz priekšu, būs vienmēr. Vide mainās un tā vide mainās arvien straujāk un ārvalstis ir tuvāk nekā mums to iespējams pirmajā brīdī šķiet. Otrām kārtām arī valstiskā līmenī nosakot izglītību un zināt kā prioritāti un neuztvarot šos te divus virzienus, kā izmaksas pozīciju, bet kā ieguldījumu droši vien daudz ko var panākt, kā arī noteikti pieņemot konkrētus lēmumus. Tas nenozīmē, kad mēs tagad pieņemsim konkrētus lēmumus un izmainīsim visu jau rīt uz pusdienas laiku, tas droši vien nozīmē, ka mēs iezīmēsim kādu kārti nākamajiem 3 līdz 5 gadiem un soli pa solim iesim pareizajā virzienā. Paldies! Paldies! Paldies par uzmanību Zepa kungam! Ārkārtīgi informatīvi piesātināta prezentācija ar daudz pārdomām, kas diskusijā arī nāks, protams, ārā. Jautājums analītiskais dienests ir izanalizējis. Tas ir tāds konstatējums, vai arī Rīgas Tehniskā universitāte jau ir uzsākusi kādas darbības, lai virzītos tajā nākotnē, kurā virzīties pārtulkošs cilvēciskāk. Ko jūs paši darāt? Jā. Paldies. Droši vien, jā, viena no tām būtiskākajām lietām ir tā, ka balstoties uz šo te zināšanu vadības centru, mēs cenšamies analizēt šīs te tendences un zīmēt dažādas attīstības scenārijas, kas notiks vienā vai otrā gadījumā Rīgas Tehnisko universitāti un, protams, arī plašākā mērogā. Tas mums palīdz pieņemt lēmumus, paskatīties, neizdarīt kļūdas, līdzīgi kā mēs pirms brīža runājam par spēlēm reālajā dzīvē, bet tomēr virtuāli pirms tam. Bet droši vien par šīm te tendencēm un visām pārējām lietām, kurām mēs runājam, mēs diezgan daudz darbojam. Mēs to pašu Eiropas Savienības struktūra fondu ietvaros gan virzienā studiju programmu konsolidāciju, skatoties un izvēloties, kuros virzienos tad mēs vēlamies turpmāk virzīties un kuros visvairāk veikt ieguldījumus un cieši iesaistot darba devējus. Tāpat mēs aktīvi darbojamies pie šīs digitalizācijas. Mēs cenšamies strādāt un digitalizēt šos studiju kursus, primāri, protams, virzoties uz ķīmiju, fiziku, matemātiku, kur mēs redzam lielāko iztrūkumu iespējams šajos zināšanu apjomā no vidusskolas atnākot, bet nākotnē uz priekšu ar vien vairāk un vairāk, jo patiesībā tas ir viens jauns biznesa modelis. Viens jauns biznesa modelis. Paldies, paldies. Aplausu vēlreiz Zepa kungam. Paldies liels. Un ņemot vairāk šajās konferencēs lielākā pievienotā vērtība ir tieši pieredža apmaiņa, tad man kā pieticīgam vidusskolas skolotājam tas nošķīrums skolēnu prātos Latvijas ārvalstu augstskolas tiem, kas var atļauties, jau sen ir pazudis. Viņi jau skatās uz pasauli, kur doties līdz ar to labklājības līmenim pieaugot, uz ko es ļoti ceru, problēma kļūs vēl aktuālāk Latvijas augstskolām. Igaunija bieži vien mums ir kā atskaites mērauklis, tagad es pāriešu uz angļu valodu. Estonia is typically a benchmark in several cases for Latvia. Just you want to implement something, look what Estonia did, and this is definitely a good example to study. And we have exclusive case today. Estonian story will be shared implementing changes in Estonian higher education policy and lessons learned. And my pleasure to invite here on the stage Indre Kremand, Estonian Deputy Secretary General in Higher Education, Research and Language Policy, with a warm Latvian applause. Ar siltiem latviešu aplausiem. Minister. Cienījamā ministrs kundze, rektors, saimes dalībnieki, paldies, ka devat man šo iespēju dalīties ar savu pieredzi. Šobrīd es pastāstīšu jums par Igaunijas pieredzi augstākās izglītības reformu ieviešanas ietvaros. Un, šodien es vairāk pievērsīšos augstākās izglītības reformām. Runājot par sevi, es
es labi pārzinu pētniecības procesus, un es runāšu par augstākās izglītības reformām un augstāko augstākās izglītības iestāžu konsolidāciju un ieviesto augstākās izglītības likumu, kas tika nesen ieviest. Mums bija notikušas vēlēšanas, kas jau ir noslēgušās. Un tika ievēsts jauns augstākās izglītības likums. Runāt par vispārīgo informāciju, šeit jūs varat redzēt studentu skaistu demogrāfiskos rādītājus. Tas rāda studentu skaitu no 2007. Gada, un redzam, ka studentu skaits šajā periodā ir ārkārtīgi augsts. Tomēr apakšā redzamā grafikā ir redzams studentu skaits, kas mācās bez maksas. Un līdz pat 2013. Gadam daudzi ir liels studentu skaits, kas maksā paši par izglītību. Un tagad mēs redzam, kā šie rādītāji aug. Kā jūs varat redzēt, pašreiz 80% studentu mācās par brīvu. 60 no studentu kopskaita ir sievietes. Aptuveni puse studentu ir vecāka par 25 gadiem. Un ārzemju studentu proporcija sastāda 11%. Igauņu universitāte veiktspēja ir salīdzinoši augsta. Tartu universitāte ir ietilpst Eiropas Savienības 13 labāko universitāšu sarakstā. Pētījumu jomā mēs tuvojamies Slovenijas kolēģi rādītājiem, taču mums labāk patīk salīdzināt savu veiktspēju ar pasaules mērogu rādītājiem. Tallinas Tehniskā universitāte ietilpst 500 labāko universitāšu sarakstā un runāt par pētījumu jomu. Mēs iegūstam vairāk finansiālā atbalsta no projekta Horizon 2020. Taču, protams, līdz labākajiem veiktspējas rādītājiem mums vēl ir salīdzinoši tālu. Tātad, no sākuma mēs vēlētos parunāt par augstākās izglītības reformu, kas nodrošina bezmaksas izglītību, kas tika piedāvāta 2012. Gadā, un kas ir valsts programma, kas notiek no 2011. Līdz 2015. Gadam, kas paredzēja vienlīdzīgas attieksmes nodrošināšanu visiem studentiem, garantēt labāku augstākās izglītības kvalitāti un veicināt tās efektivitāti. Ievērojams saistības finansiālās reformas finansiālās reformas atbalstīšana.
other fields were regarded self-financing, and that means student paid. 50% of students were in state commissioned places. Studentu saņēma budžeta finansējumu, citi maksāja paši par sevi. Paid higher education providers were universities. Vislielāko budžeta finansējumu saņēma publiskās universitātes. Tad šāda attieksme bija negodīga attiecībā pret studentiem, jo daži studenti nevarēja atļauties šādu izglītību. Un tādējādi studentiem nācās strādāt, lai varētu finansēt savu izglītību. Un finansiāli apsvērumi bija galvenais noteicošais faktors studentu mācību programmas izvēlē. Un jāņem vērā, ka dažādi kvalitātes standarti tika attiecināti pret valsts budžeta finansētiem studentiem un studentiem, kas maksāja paši par savu izglītību. Prasības pret maksas studentiem bija daudz zemākas nekā pret budžeta studentiem. Had lower requirements. It was unofficial, of course. Tas, protams, bija neoficiāli, tomēr. There were some anecdotal cases, for example, when bija gadījumi, kad paid history student didn't make difference between Martin Luther maksas students nevarēja atšķirt Martin Luther no Martin Kinga. When free student happened to be take part to paid student lectures, then they saw the difference. Un kad salīdzināja lekciju kvalitāti budžeta studentiem un maksas studentiem, šī kvalitāte bija ļoti atšķirīga. Well, quality of diploma differed. Diploma darba kvalitāte arī atšķīrās. Actually, that system before wasn't very effective. Un patiesība šāda sistēma nebija efektīva. It was agreed more than 500 target indicators to make agreements of state commission. Bija saskaņoti vairāk par 500 mērķu indikatoriem. Numbers of students and so on. Piemēram, studentu skaits. No one can imagine that. Un neviens nevar iedomāties, ka var optimizēt šādu sistēmu. Un patiesībā šāda sistēma nebija efektīva. Well, both students and jo gan studenti un gan universitātes bypass that system. Vēlējās izvairīties no šādas sistēmas. Studenti vēlējās pieteikties bezmaksas kursiem vai mainīt savu specializāciju. Actually, the lowest performers of state commission were the priority fields. Un vissliktāk klājās prioritizētām specializācijām. Your priority field. And then it meant that state actually didn't. Tas nozīmē, ka valsts patiesībā neatbalstīja šādu nozaru attīstību. Finally, it was very badly adjusting to demographic. Un gal galā varēja teikt, ka šī sistēma ļoti slikti pielāgojās demogrāfiskām izmaiņām. Studentu skaits saruka. So the first were losing. Pirmkārt mēs zaudējām studentus apmaksāto studiju dēļ. So the idea was to improve access. Tātad galvenā doma bija uzlabot pieeju augstākai izglītībai, ka augstākā izglītība ir par brīvu. Able student has possibility to get nodrošināt iespēju, ka spējīgiem studentiem ir pieeja augstākai izglītībai un iespēja specializēties sev interesējošajā jomā. Ar nosacījumu, ka tiek izpildītas noteiktas prasības. Prasības ir šādas, ka students ievēro visas mācību programmas prasības un ka mācības tiek apgūtas igauņu valodā. Well, we
redesigned stipend system. Mēs pārveidojam stipendiju piešķiršanas sistēmu. The money what was committed was to compensate tā lai līdzekļi kompensētu zaudējumus, kas universitātei free students. So but there is no more any state priorities or state commissioned places. Market students or their families are choosing what is the priority. Un studenti paši varēja izvēlēties prioritātes. For government, then they should be supported other ways. For example, by stipends. Un to jāatbalsta valstī. Increasing effectiveness. Paaugstināt studiju efektivitāti, tā tad valstī ir jāatbalsta universitātes. Ne jau tādā ne jau tā, kas mēs pērkam studentus, bet gan sekmējam viņu izaugsmi. Mēs motivējam universitātes uzlabot mācību kvalitāti. Un ir pastāv noteikti mērķi, par kuriem mēs visi varam vienoties. Well, one idea was to decrease the number of curricula. Viens no uzdevumiem bija samazināt mācību programmu skaitu. Profile university landscape by defining so-called responsibility areas for universities. Well, guaranteeing quality. Tātad kvalitātes garantēšana. Ar likumu ir noteikts, ka ir pastāv stingri kvalitātes pastāv strikts kvalitātes prasības, un ja students kā pret visiem studentiem ir attiecināts vienlīdzīgas prasības, un mēs nevaram izdarīt nekādus izņēmumus atsevišķiem studentiem. Agrāk dažās jomās bija dažas budžetvietas. On the rating of according to exams or un balstoties uz eksāmenu rezultātiem, nākamie studenti varēja mainīt programmas. The same strict equal quality requirements. Un pastāvēja budžeta vietu rotācijas sistēma. Well, and quite strong motivation to effectiveness criterion. I will Un mēs ļoti sekmējām tādu kritēriju kā efektivitātes palielināšana. And transition from old system was that state compensated universities prior pāreiz periodā tika noteikts, ka intended to be 3 years. Tika paredzēts, ka pārejas periods ilgs 3 gadus. At start financing based on status quo. No sākuma tika nostādīts status quo, kas balstījās uz studentu skaitu, un turpmāk finansēšana notika atbilstoši noteikto mērķu izpildēji. Pastāvēja politiska vienošanas, ka ja studentu skaits sarūk demogrāfisko vai stingrāku kvalitātes prasību dēļ, augstākās izglītības finansējums nemainīsies. Un nesarūks. And during transition period, pāreiz periodu laikā definition of specific tika noteikti specifiskie kvalitātes un efektivitātes kritēriji. Should have been prepared. And refinement of un tika precizēta atbildības jomas un to sadali. Should be well made also. Well, the first attempt for tātad pirmais mēģinājums noteikt finansējumu, un tas ir aprakstīts šajā slaidā. Nepastāv mācību maksas studentiem, kas mācās igauņu valodā pilnā laika klātienē. Uz veiktspējas līgumu balstīts models un indikātori, ko nosaka ministrs.
Un jūs varat redzēt, ka indikātori ir šādi no 7 līdz 75% atbalsta atkarībā no kvalitātes apjoma un efektivitātes un mācību efektivitātes. Instruction of national importance. Un 25 līdz 30% finansējuma nāk no darbībām, kas veicina valsts nozīmes instrukcijas sniegšanu, un šis plāns tika noraidīts. Protams, mūsu universitātes ir ārkārtīgi autonomas, un tas violated that autonomy. Tas pārkāpt, šāds plāns pārkāpt mūsu autonomās tiesības, un ministram nebija pilnvaru noteikt. Well, the second attempt. Tad otrais mēģinājums ietver to, ka veiktspējas rādītājiem balstīts models, kā indikators noteica likums, bet precizēja ministrs un pāris periods ilga 3 gadus. Kas paredzēja sākotnēju statusu quo. Tātad studentu skaitu, un turpmākais finansējums tika noteikts atkarībā no indikatoriem un noteikto mērķu izpildes. Un šis mēģinājums tika guva atbalstu. Tātad no 2017. Gada darbojas jaunais augstākās izglītības finansējuma models. Tas paredzēja likuma izmaiņas. Tomēr tagad indikātorus nosaka likums, kas arī aprakst tos ārkārtīgi detalizēti, bet te nav apjoma indikātora, jeb studentu skaita indikātora. Tika pieņemts svarīgi lēmumi strateģiskos jautājumos. Tas atšķirās no agrīnās pieejas, kas paredzēja stabilitāti un studentu apjomu indikātora vērā ņemšanu. Un mēs šeit mēs redzam 6 veiktspējas indikātors. Tātad tie ir 3 kvalitātes indikātori, studentu skaits, kas iestājas universitātes, ārzemju studentu skaits un studentu skaits, kas piedalās īslaicīgās starptautiskās mobilitātes programmās. Ir 2 efektivitātes indikātori, studentu skaits, kas absolvē nominālā laikā plus mīnus 2 gadi. Un privātā finansējuma proporcija atkarībā no mācību virzieniem, salīdzinot ar publisko finansējumu. And there is one social development. Un ir viens sociālās attīstības atbalsta indikators, tas ir absolventu procentuālā sastāvdaļa un to nodarbinātība vai arī studenti, kas turpina savas studijas tālāk. Un nav nekāda apjoma indikātori. Un apjoma indikators ņem vērā tikai gadījumā, ja tiek ņemts pamatfinansējums, jeb vēsturisks finansējums. Šeit jūs varat redzēt attēlu ar finansējumu līdzekļu piešķiršanas schēmu. Zilā krāsā jūs varat redzēt augstākās izglītības pamatfinansējumu. Tumšs zilā
krāsā jūs redzat finansējumu pētniecības un attīstības jomai, kas nāk no valsts. There is 17% of those performance indicators and 17% sastāv no veiktspējas indikatoru. Developments. And the idea is that in next year the un galvenā doma ir blue will form ka gaiši zilā krāsā redzamais segments. Blue. So it the dark the historic component will evolve slowly, but it is not freezed, frozen. Un šīs proporcijas mainīsies. Or volumes are determined by this historic. And the research funding is un finansējums pētniecības jomai un pamatfinansējums green and that is based also on strong balstās uz pārliecinošiem indikātoru rādītājiem by agreements and doctoral studies un the light one is competitive funding which is effectively grants which is very šajā schēmā tiek iekļaut arī konkurētspējas indikatori. Un no vēsturiskā viedokļa mums ir bijuši tikai šie gaiši zaļā krāsā iekrāsotais segmenta rādītāji. Small size of this dark green baseline funding. But now we are increasing bāzes finansējuma rādītāji palielinās stabilitātes dēļ. Model implementation which we jauna modeļa dēļ, ko mēs pašreiz cenšamies īstenot. So performance agreements are agreements tātad snieguma līgumi ir līgumi, kas ir noteikti ar publisko tiesību aktiem. Un agreement we šī līguma struktūra ir, ka tiek noteikti galvenie mērķi. Cases augstākās izglītības jomā un tiek noteikti gadījumi, kad universitātes var pasniegt nepilnlaikus, piedāvāt nepilnlaikus studijas. Only part-time, it means some specialties is possible to teach for money. Tā, un tas paredz maksas studijas. Also some sort of cases when pastāv noteikti gadījumi, kad valsts maksā par studentu. We are requiring free teaching when studies are part-time. So kad studijas ir nepilna laika, bet tie ir izņēmuma gadījumi. And also there are some strategic goals which we agree. Un šī līguma ietvaros ir saskaņot arī noteikti strateģiski mērķi. Consider what is going on from that reform. Jā, mēs apsveram to, kas izriet no šīs reformas, mēs varam teikt, ka mums vēl ir diezgan maz informācijas, lai izdarītu kādu secinājumus. Drīz vien notiks šīs reformas rezultātu analīze, bet tas, ko mēs varam teikt, ir, ka bezmaksas augstākā izglītība ir veicinājusi pieeju augstākai izglītībai. Mēs neredzam krasas izmaiņas in proportions of disciplines regardless of this zināt novirzienu proporcijā and there is a positive effect un ir vērojams ir vērojama pozitīva ietekme uz augstākās izglītības un absolventu skaita absolventu skaita un studentu skaita we are buying 500 different parameters, so they are optimizing their structures. Un noteikti to indikātoru skaits nodrošina to, ka visi rādītāji tiek sasniegt savlaicīgi. We are quite
it is quite hard to adapt performance indicators. Ir diezgan grūti pielāgot snieguma indikatorus mainīgajā kontekstā. Un pastāv nepieciešamība pēc doktorantūras studentiem šī nepieciešamība saglabājas joprojām. Un patiesībā, ja mēs vērojam pastāvošos indikātors, ir īpaši kvalitātes indikātors, mēs varam vērot, ka kvalitātes indikātori parasti ir pētījumu, veikto pētījumu indikātori, izglītības indikātori. Un ja nepastāv efektīvu kvalitātes indikātori, mēs nevaram nodrošināt sekmīgu attīstību. Well, you can be good, but if others are better. Then your Protams, financing still mēs varam uzrādīt labus rādītājus, bet vienmēr tiek salīdzināts ar labākiem. Which is a golden proportion between baseline funding and performance funding. Well, the same system isn't fit so well. Viena un tā pati sistēma neder profesionālām augstākās izglītības iestādēm. Parastām universitātēm, un diezgan grūti ir iejaukties šādā sistēmā. Un diezgan grūti ir vienoties par atbildības jomu sadali. Mēs centāmies to panākt pagājušajā gadā, un panākt vienošanos bija ārkārtīgi grūti. So that was that reform. But we have currently 20 higher education institutions. Pašreiz mums ir 20 augstākās izglītības iestādes. Public universities or ir pastāv publiskas augstākās izglītības iestādes. Then we have the gray ones higher pelēkā krāsā jūs varat redzēt valsts augstskolas un lietišķo zinātņu augstskolas universitātes iedalās valsts iestādēs un privātās iestādēs. Already many years, so maybe next year. Iespējams, ka could be that there is two less than currently. The dynamics of our number of our higher education institutions is here. Šajā grafikā jūs varat redzēt augstskolu proporciju atveidojumu. Higher education institutions currently it's 20. Pašreiz tās ir 20 augstskolas. Always been public universities. Un lielākā daļa no tām ir publiskās augstskolas. Parts of the distribution is decreased more. Actually the idea how to consolidate the system. Tātad, kā var konsolidēt šo sistēmu, nav viena universāla veida, kā to izdarīt. But we can generalize that there are different Mēs varam vispārināt, ka pastāv dažādi veidi, kā nodrošināt šādu konsolidāciju, un mēs varam teikt, ka varbūt ārējais kvalitātes novērtējums ir nepieciešams. Un tas varētu būt efektīvs rīks, kā to panākt. Protams, jāņem arī demogrāfiskos, sociālos un politiskos aspektus. There are several state initiated mergers as well, but pastāv arī vairākas valsts iniciatīvas, tomēr katrs gadījums ir unikāls. Well,
Tātad jaunā likumdošana, kas ieviesta kopš 2019. Gada, tātad šis akts paredz, šis akts stājas spēkā no 2019. Gada septembra, un, protams, izmaiņu ieviešana prasīs savu laiku. Galvenais šī likuma projekta mērķis bija samazināt, bija maznēt šo noteikumu detalizētību un vairāk, tā rezultātā vairāki akti tika sapludināti kopā, lai nodrošinātu vienu izglītības aktu. Vēl viens mērķis bija uzlabot noteikumus attiecībā uz studentu tiesībām un pienākumiem. There was one idea to bring members of society to all universities highest governing bodies. Un iesaistīt sabiedrību universitātes pārvaldē, kā arī harmonizēt akadēmiskā personāla prasības pētījumu un attīstības jomā. And there will be there are separate acts for all public universities. Un pastāv atsevišķi akti valsts universitātēm, visām valsts universitātēm. Have very high autonomy in Estonia. Universitātēm Igaunijā ir dots augsts autonomijas tiesības un pastāv likums, kas nosaka universitāšu pārvaldi. Jaunais likums paredz, ka viena piekdaļa no universitātes padomes locekļiem būs studenti. It is currently also by the old law as well. But currently only two universities tikai divas universitātes ir sabiedrības pārstāvniecība to pārvalde. Četrās universitātēs sabiedrības pārstāvji norīko pārvaldes locekļus. Yes. Talking about pievēršoties augstskolu pārvaldes sistēmai. University of Tartu and Tallinn University of Technology. Tartu universitāte un Tallinnas universitāte ir valdes. The green color here is bodies who is outside members. And other universities have boards of councils. Un citās universitātēs ir speciāli izveidots padoms. Ar šo jauno likumu mēs paplašinām šīs valdes dalībnieku pieaicināšanu no sabiedrības puses. Protams, tam ir sava cena. And for one of element of price is that every university. Viens tā elements ir, ka katrā universitātē tagad ir savi noteikumi. The introduction of such a kind of university governance structure actually was agreed first for Tartu University. Un restruktūrizācija pirms 10 gadiem notika Tartu universitātē. Also a financial incentive for that. Un tas notika finansiālo apsvērumu dēļ. Tallinn University of Technology. Šim piemēram sekoja Tartu tehnoloģiju universitāte. Introduced or started kas making their sāka ieviest izmaiņas to noteikumos, lai garantētu, ka such a kind of governing board. Kas paredzēja, ka nekad ka viņu universitātē nekad nebūs tādas izveidot tāda valde, taču pēc pāris gadiem viņiem nācās mainīt savu viedokli. Opening for the governance of a university when there are outside members, because the university is much less conservative than. Mūsdienās mēs varam vērot, ka universitātes vairs nav tik konservatīvas kā agrāk.
un pastāv iespējas ieviest lielākas izmaiņas to pārvaldības sistēmā. Un vērojot Tallinas un Tartu universitātes un to gūto pieredzi, mēs varam secināt, ka sākotnēji šīs iniciatīvas guva lielu kritiku no sabiedrības puses. Un tagad pievēršoties akadēmiskai karjerai, mums pastāv vairāki likumi, kas nosaka pētījuma un attīstības jomu. And by the law it was required to elect or to make a competition for the next post, which is also not suitable for tenure track system. So we, with a new law, we harmonized Research Act tika harmonizēts pētījuma akts un izglītības akts, kas nosaka vienādu akadēmiskā personāla jēdzienu skaidrojumu. Un akadēmiskā vidē ir svarīgi sekmēt karjeras izaugsmes tendences. Research baseline funding and then it is possible to build up tenure track system, but well, state is not regulating that, so taču we hope valsts that nenosaka šīs prasības, un mēs ceram, ka universitātes spēs harmonizēt noteikumus gan iekšēji, gan savā starpā, un mēs nākotnē redzēsim, kā darbosies šis likums. So. Thank you. Paldies par uzmanību. Sure, there will be next reforms. Protams, reformas turpināsies. Thank you, Indrek. We're going to postpone Q&A session around this panel discussion, so you will be here and we're going to take the questions and answers. So at the particular moment, take a break. And now we are switching back to Latvian dāmas un kungi. Mēs mazliet ejam ārpus laika, mazliet, diezgan daudz, maigi izsakoties, bet ilgtspējīga konference, līdz ar to diezgan ilgi. Kā nākamo aicinu Rainu Dūrēju Dombrovsku, Latvijas ķīmijas un farmācijas uzņēmēju asociācijas izpildu direktori, ar stāstu par nozeres un universitāšu sadarbību, kas to ietekmē un kā to veidot. Ar aplausiem, lūdzu. Labdien! Cienījamie konferences dalībnieki, man ir liels gods būt šodien šeit, jo es pieļauju, ka vairākas nozaras stāvētu un gribētu būt arī šeit prezentēt, jo konkurence notiek par studentiem ne tikai starp universitātēm, bet arī starp nozarēm. Un man ir liels prieks par iespēju pastāstīt jums, ko tam mēs kā nozara daram, lai nodrošinātu savu nākotni. Savādāk var likties, ka vienīgais, kas mums interesē, obligātais eksāmenis ķīmijā. Latvijas ķīmijas un farmācijas uzņēmēju asociācija jau vairāk kā 12 gadus strādā ar izglītības saistītos jautājumos, jo mēs zinām, ka nozaras attīstība ir vitāli atkarīga no tā, kādi cilvēki atnāk uz nozaru un kādi cilvēki tajā strādā. Mūsdienu speciālists vairs nav teorētisko zināšanu vācelīte, viņš ir spējīgs ne tikai tās zināšanas iegaumēt, ka viņš ir spējīgs tās kritiski izvērtēt un arī pielietot pēc nepieciešamības ne tikai auditorijās, bet arī darba vidē. Šāds speciālisti iet līdzi laikam un nepārtraukti attīstās. Visus šos gadus mēs sadarbojamies ar mācību iestādēm profesiju standartu mācību programmu izveidē, jo kā savādāk mēs varam nodrošināt, ka tas students vai tas augdzēknis iznāk uz darba tirgu konkurētspējīgs un vispār spējīgs kaut kādā veidā nozarē darboties. Uzņēmumi savās spējās, spēju robežās atbalst mācību iestādes ar materiālu tehnisko nodrošinājumu, mācību pasniedzējiem, pasniedzot specifiskos profesionālos priekšmetus, nodrošina jauniešiem prakses vietas un arī vairākā lielākā daļa arī strādā darbu, jau prakses laikā algotu darbu. Sadarbība mums nevienmēr ir jauka un smaidīga, mums
pagājušajā gadā bija ļoti asas diskusijas ar Rīgas Tehnisko universitāti attiecībā par Olainas koledžas un tehnoloģijas un koledžas nākamo likteni, jo mēs kā nozara bijām ļoti ilgus gadus rūpējušies par tās attīstību un mums bija ļoti svarīgi, kas ar to notiks pēc tam, kad Rīgas Tehniskā universitāte paņems to kā agentūru sev. Nu, varam lepoties. Pirmkārt, šobrīd Olainas koledžā notiekošās rekonstrukcijas ir balstītas uz tām dizainu, laboratoriju dizainiem un iekārtu apriekojumu dizainiem, ko ir izstrādājuši nozara speciālisti. Tas nozīmē, ka tas ļoti, ļoti, tās laboratorijas ļoti, ļoti pietuvinātas darba tirgus prasībām un tām tehnoloģijām, kas ir uzņēmumos. Un otrkārt, mēs esam vienojušies Rīgas Tehnisko universitāti, kā tās akadēmiskas mūsu nozares ķīmijas programmas, kas līdz šim bija akadēmiskās, tiek pārvērstas par profesionālām. Mēs uzskatām to par lielu nozares sasniegumu un attiecīgi šita sadarbība tālāk tikai turpinās attīstīties. Pagājušais gads vispār ļoti aktīvs bija uz attiecībā uz izglītības un pētniecības stratēģiju saskaņošanu ar nozarēm. Es domāju, izglītības iestāžu un pētniecības iestāžu stratēģijas saskaņošana ar nozarēm. Par to ir īpaši paldies izglītības ministrijai, jo, kas šādu prasību ieviesa un uztur, jo tas dod mums pārliecību, ka izglītība vairs nedzīvo parti par sevi, viņi ir domāti mums visiem un mums ir iespēja to kādā veidā arī ietekmēt. Un mēs no savas puses solam, ka šo stratēģiju apstiprināšana nebūs formāla. Un vēl nozarei ļoti rūp mums adekvāts budžeta vietu finansējums, jo kvalitāte nav iespējama bez adekvātiem resursiem. Un vēl viena liela sastāvdaļa tie ir jaunieši, kas nāk kvalitatīvas izveidu materiāls. Lai radītu jauniešus interesi par dabas zinībām, ir pavēlu uzrunāt viņus vidusskolā, jo tad liela daļa lēmumu jau ir pieņemti vai arī iespējas ir pazaudētas. Tāpēc mēs ar jauniešiem sākam runāt jau pamatskolā, dažreiz arī bērndārzā, radot viņus intereses par dabas zinībām, ķīmiju un fiziku. Tāpēc nozara jau vairākus gadus atbalsta ekscelences balvu ķīmijas skolotājiem. Ķīmijas skolotājs izvirza paši jaunieši par spēju aizraut ar savu priekšmetu. Nozara vairākus gadus atbalsta, mēs stāstam skolotājiem, karjeras konsultantiem, skolēniem, karjeras stundās par to, cik sarežģītas produktus gatavo mūsu nozara, kādas augstu līmeņa tehnoloģijas tiek ieviestas un cik augstas prasības ir tiem cilvēkiem, kas nozarē strādā. Un arī stāstam par to, cik darbs ir interesants, radošs un aizraujošs un kādas labas atalgojums līmenis mūsu nozarē, tā lai tiem jauniešiem ievirzītu domu par karjeru mūsu nozarē. Sadarbībā ar Latvijas universitātes profesoru Jāzepu Loginu mēs esam izveidojuši dabas zinību un ķīmijas eksperimentu krājumu skolotājiem. Šobrīd ir vairāk pa 300 eksperimenti, būs arī vēl, kas nodrošina iespēju tiem skolotājiem, kas grib vairāk eksperimentus ieviest savās stundās un vai ārpus tām, vienkārši tavu gatavu materiālu ar visām nepieciešamām tehniskām lietām. Un mēs jau 3 gadus, tiesa gan ar ekonomikas ministrijas finansiālu atbalstu, īstenojam skolās jauno ķīmiķu klubu, kur skolēni ar savām stundām kopā ar pasniedzējiem veic papildus eksperimentus, apgūst materiālu un ir atdos eksperiments jaunāko klasu skolēniem. Darbība sākās no 7. un 8. klases un jauniešiem, kas vēl nav nobiedēt ar ķīmijas sarežģītību, ir iespēja vienkārši nodibināt to kontaktu ar pasniedzējiem, ar skolotājiem, vieglāk ieiet tajā priekšmetā un arī palrādās iespēja tiem jauniešiem, kas darbojas klubā, pastāstīt par to, cik tas ir jauki un interesanti arī pārējiem klases biedriem. Par godu Miņģeļeva ķīmisko elementu tabulas 150 gadu jubilēji mēs esam sagatavojuši skolām dāvanu. Mēs esam ķīmijas skolotājs Mihails Gorskis un Daugavpils universitātes asistētais profesors Sergejs Osipovs ir salikuši pēdējo iespējamo informāciju periodiskās tabulas sastāvā, un mēs esam šo tabulu izprintējuši, ieliminējuši un esam gatavi nosūtīt visām skolām, visiem ķīmijas kabinetiem, visiem galdiem, tā lai bērniem ir šis darba materiāls. Daži piemēri no dzīves, jo tas ir tikai tas, ko dara asociācija ar uzņēmumiem, bet ir arī paši uzņēmumi, kas arī vairākus gadus apzinās to, ka tie jaunie speciālisti ir ļoti limitētā skaitā, un viņu sagatavotība un viņu pieejamība ir vitāli svarīga uzņēmuma attīstībai. Ķīmijas uzņēmums Tenečiem Dobelē sadarbojas ar Dobeles pirmo vidusskolu mācību stundu, ķīmijas stundu sagatavošanā.
labprāt uzņem skolēnus un studentus ekskursijās, piedalās karjeras dienās. Uzņēmums uzņem praksēs, viņš nodarbina vidē 2-3 cilvēkus, 2-3 studentus savā uzņēmumā, tādējādi sagatavojot viņu profesionālam darbam pie sevis. Un darbs ir saskaņots ar studiju grafiku, kas ļauj tiem jauniešiem pilnvērtīgi arī mācīties. Uzņēmums nodrošina stažēšanas pasniedzējiem savā uzņēmumā un sponsorē augstskolu aktivitātes. Eko Baltija grupa veido metodiskos materiālus skolotājiem par atkritumu šķirošanu resursu ciklu. Organizēja šķirošanas šķiratlonu skolās, rīko radošos, izglītojošos pasākumus jauniešiem par apsaimniekošanu šķirošanu, organizēja ekskursijas un nodrošina arī prakses vietas. Farmācijas ražotājs Olaine Farm sniedz ievērojumu atbalstu ķīmijas un farmācijas zinātnes un izglītības attīstībai. Atbalsta jauniešus ar stipendijām, pārsvarā, protams, mūsu nozara specialitātēs Rīgas Tradiņu universitātē, Tehniskā universitātē un Latvijas universitātē. Kopš 2005. Gada Olaine Farm atbalsta Salomona Hillera balvas piešķiršanu jaunajiem ķīmijas zinātņu doktoriem organiskajā ķīmijā. Par mācību programmu izveidu runājot ir ļoti labs piemērs, kā mums no ražotāju iniciatīvas Grindex un Olaine Farm nāca pie Rīgas Tradiņu universitātes un Tehniskās universitātes. Mēs esam izveidojuši kopējo mācību programmu rūpnieciskie farmaceiti, kas ļauj arī universitātēm savā starpā sadarboties. 2018. Gadā Olaine Farm ir apmācīja pie sevis 41 praktikantu no vairākām mācību iestādēm un ekskursijās par uzņēmumu ir piedalījušies vairākās 100 vidusskolēnu studenti gadā. Akcijas sabiedrība Grindex jau 9. Gadu pēc kārtas rīko tā saucamās profesiju dienas skolēniem. Tā, lai tas nepārvērstos par vienkārši izbraukuma izprieci skolēniem, lai tiktu uz Grindex uz ekskursiju skolēnam jāuzraks motivācijas vēstule. Šogad bija ļoti liels, iepriekšējā gadā bija ļoti liels vēstures skaits, 150 no kā tika atlasīti, no 49 Latvijas pilsētām un novadēm, un tika atlasīti 45 jaunieši, kas tiešām bija ļoti motivēti izpētīt karjeras iespējas uzņēmumā. Un 2018. Gadā ekskursantu skaits bija 353, tas nozīmē, ka vesels cilvēku resursi tiek novirzīts uz to, lai tam jaunietim nodrošinātu to vidi, kas viņš varētu apgūt informāciju par. Grindex praksē bija vairāk kā 90 praktikanti no dažādām mācību iestādēm un saskaņojot darba grafiku ar mācību studijām, pagājušajā gadā 15 cilvēki ir pabeiguši dažādas mācību iestādes strādājot paralēli Grindexa. Praktikants labprāt uzņem un ekskursijas vada arī rūpniecisko gāzu uzņēmumu, ražošanas uzņēmumu Selma Messer un popularizē inženieru zinātnes visādās izstādēs, radot arī to, cik radoša tā ir kā industrija. Tie ir runa iet laikam par pārtikas ķīmiju. Viņi arī, kā uzņēmums saka, viņi ir pārliecināti, cik būtiski uzturēt kontaktus ar pasniedzējiem, jo ļoti bieži pasniedzēji izpratni par darba devējas prasībām un par jaunieti ļoti atšķirās no darba devēja prasībām. Un, kā saka, uzņēmums par jauniešu piesaisti, mēs daram visu iespējamo, nodrošinām mūsdienu darba vietas, konkurētspējīgu atalgojumu, radošu darbu un jauks vadītājs. Patliek tikai par tiem jauniešiem. Būvmateriāla ražotājs Sakrets arī labprāt dod savu aprīkojumu mācību procesam, iesaistās paši kā pasniedzēji, apmāca universitāšu pasniedzējus tehnoloģijās. Tas viss, protams, nes savu rezultātu un ar katru gadu uz mācību iestādēm atnāk vairāk un labāk sagatavoti jaunieši, bet diemžēl tos jauniešus, kas mācās ķīmijas, fiziku un kārtošos eksāmenus vai ir spējīgi noturēties šajā sarežģītajā specialitātēs, var gandrīz uz pirkstiem saskaitīt. Un par šiem konkurē ne tikai inženieri tehniskās nozares, jo par sakarīgiem cilvēkiem konkurē visi, tai skaitā valsts pārvalde. Tāpēc tā cīņa ir ļoti asa. Un pagājušā nedēļa, mēs šeit pat fakultātē, ķīmijas fakultātē, esam atvēruši ekspozīciju. Skolotājs Mihails Gorskis Tehniskajai universitātei uzdāvināja Mendelejeva tabulu kolekciju, krūzes, plakāti, apģērbs. Un mēs šo esam nosponsorējuši no industrijas puses 9 uzņēmumi, sniedz finansiālo atbalstu, lai izviedotu šos stendus un šo izstādi.
Un, protams, ka viņi to dara ar sautīgā nolūkā, uzliekot savus logos stendiem. Mērķis ir, lai tas jaunietis, kas iet garam stendam un aplūko to ekspozīciju, viņš ir pārliecināts, ka nozarē ir uzņēmumi, ka uzņēmumi gaida. Viņu, tos jauniešus, viņi būs šausmīgi priecīgi par to profesionālā sagatavotību un jaunām idejām, ko viņi nesīs sev līdzi. Tātad, lai mēs varētu veiksmīgi augstu un attīstīties, ir nepieciešama vēl lielākā ieinteresētība no izglītības iestāžu un valsts puses, jo bez valsts atbalsta izglītības iestādes neviens neko, neko paveikt nevarēs. Lai ietu līdzi laikam, izglītības procesam jāsako ražošanas un ekonomikas attīstībai, tendencēm budžeta vietās veidot programmās, kur ir un būs pieprasījums, un nepieciešams, protams, adekvāts finansējums. Augstākai izglītībai jādod kopā teoriju un jaunākās tendences, tās tie plusi un mīnusi. Pasniedzējiem ir jātuvojas realitātei. Tas nozīmē, ka viņam vairāk jāuztar saikni ar uzņēmumu speciālistiem un jāanalizē tas, ko līdzīgi uzņēmumi dara ārvalstīs, jo uzņēmumi gribētu redzēt pasniedzējus kā ekspertus. Kā ekspertus tajās nozarēs, kas ir Latvijā, lai tie jaunieši būtu vairāk piezīmēti uz to, ne piezīmēti tādā sliktā nozīmē, bet vairāk tātad vairāk gatavi darbam tajos uzņēmumos, kuros viņi plāno startēt. Protams, tas viss nav atkarīgs tikai no uzņēmumu un universitātēm. Ir vēl liela, ļoti liela procesa sastāvdaļa jaunieši. Un arī pašiem jauniem speciālistiem ir jāiesaistās savā izglītības procesā un zināšanu apguvē. Mūsuprāt, jaunais speciālists ir apgūs teoriju un viņam arī praktiskās iemaiņas, viņš ir spējīgs kritiski domāt, viņš māk mācīties, viņam jābūt mērķtiecīgam, radošam, zinātkāram ar valodām un IT prasmēm, viņam jāprot komunicēt un sadarboties un pilnveidoties nepārtraukti, jo labs speciālists arī apzinās tās jomas, kurās viņam jāpilnveidojās. Un, attiecīgi, strādājot ar skolām, mēs redzam, ka mums ir pasakaini jaunieši. Viņiem spīd acis, viņi ir ieinteresēti visā kā, bet nu, jautājums ir par to, ka kā tiek veidotas tās programmas skolās, sākot jau no pirmās klases, lai tās visas iemaņas vai tās visas tās kompetences viņiem nenospied, nu, tās lietas, kas viņiem kā maziem bērniem vēl ir dotas, lai viņas nenospiestu, bet lai viņas attīstītu. Lielas cerības, protams, un liela atbildība tiek liekta uz skola 2030 aktivitāti, jo, ja šis te milzīgais projekts izies kaut kādā veidā ne tā, kā viņam būtu jāiziet, nu, mēs būsim ļoti lielā sākuma posmā. Tātad, kā nodrošināt darba spēku nākotnē? Mums, prāt, viss ir ļoti vienkārši. Mācību programmu kvalitāte, mācību spēku sagatavošana, laicīga skolēnu ievirzīšana dabas zinātņu jomā, bet visstiprākie un jaudīgākie mēs esam tad, kad mēs darbojamies kopā. Paldies! Paldies! Paldies liels! Un tagad, dāmas un kungi, mēs ķeramies klāt nākamajai dienas daļai, lai nomierinātu cilvēkus telpā. Sakarā ar to, ka no paneļa diskusijas mums daži runātāji ir atkrituši, mēs saīsinām paneļa diskusijas laiku uz 40 minūtēm. Tā rezultātā pie kafijas jūs kavēsieties tikai 20 minūtes un tika solīts, ka viņu sildīs ar digitālu. Instrumentu palīdzību, no droši vien kaut kādu spirālu vai kaut ko tam līdzīgu. Lūgums salikt mums krēslus paneļa runātājiem, un kamēr tiek iekārtota telpa, tad es pieteikšu paneļa runātājus, un kad telpa tos iekārtot, tad jūs vienkārši nāksiet un apsēdīsieties un izbaudīsiet aplausus un sāksim diskusiju. Panelī mums runās Leonīds Ribickis, Rīgas Tehniskās universitātes rektors. Viņam pievienosies arī Arvils Ašerādens, Edmunds Teirumnieks, Normunds Bergs, un jautājums, vai Raimonds Aleksejenko mums ir paspējis ierasties. Mēs devām viņam kandika ļoti labi, speciāli jūsu dēļ kavējām. Ļoti labi, un attiecīgi šādā kompānijā mēs arī tad runāsim par pamatu jautājumu, kā jāmainās izglītības saturam un procesam digitalizācijas nozares pieprasījumu un attīstības tendenču ietekmē. Vieta mums ir iekārtota, attiecīgi es aicināšu mūsu runātājus nosauktos ieņemt vietas pie paneļa diskusijas galda.
Aleksenko kungs, jūs arī varat nākt. Jā. Zum. Ļoti labi, un kā jau es solīju, es aicinu aplaudēt mūsu paneļa diskusijas dalībniekiem par viņu labo gribu piedalīties diskusijā. Un diskusijas pamattēma no jūsu perspektīvas raugoties, ja es drīkstu sašaurināt ar tādu menedžmenta jautājumu, teiksim, kas ir tas pakāpiens? Raivs Dzint, paldies Zepa kungs, gal galā jūs esat attīstības prorektors, jūs zināt īstās lietas. Raivs Dzintars, es sirsnīgi atvainojos par nepieteikšanu. Dzintar kungs, aha, viņš apvainojās, ja es gāju projām. Diezgan loģiski. Labi, tātad Raivs Dzintars būs Ašerādena kunga vietā pareizi. Mana vaina, mana vaina, mana vislielākā vaina, kā man mācīja Katoļu baznīcā. Tas, par ko mēs runājam, ir jūsu skatījumā pakāpiens pirmais, ja tie pirmie soļi, kas būtu veicami, lai pavirzītos un pārkāptu tām problēmām, ko jūs šobrīd saredzat izglītības saturā un arī procesā. Un es atļaušos sākt ar vārdu došanu cilvēkam, kurš ir pazīstams aprindās ar provokatīvu domu gaitu. Mēs jau nodibinājām acu kontaktu, un viņš provokatīvi pamāja, ka viņš tam nepiekrīt, vai varbūt arī piekrīt. Tāpēc viņš ir ar provokatīvu domu gaitu. Normunds Bergs, Latvijas elektrotehnikas un elektronikas rūpniecības asociācijas prezidents šoreiz tādās kurpēs. Lūdzu. Mēs dzirdam? Nedzirdam. Aha, tātad jums ir mandāts uz audio. Palika labāk, ja? Jā. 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 Un varam sākt. Jā, lūdzu. Nu labi, jūs gribat sākt lekšanos, ja? Jā. Nē, es domāju, ka nu runājot pa augstāko izglītību, atkal, protams, ir jāsāk ar vienu lietu. Obligātais fizikas eksāmens ir pirmā lieta, lai mēs vispār tiktu nākamā līmenī. Nu, ir bezjēgā klausīties augstskolu. Man īstenībā šausmīgi skumīgas. Pagājušajā nedēļā, laikam, nu ar cienījumiem cilvēkiem augstskolās runāju. Un tad nu, tas īstais tur jaunums ir tāds, ka visi gatavo izlīdzinošos kursus fizikā, ķīmijā. Nu, tad to pirmo gadu augstskolas nodarbosies ar tā brāķa labošanu, ko vidusskola ir izdarījusi. Nu, tas nav pieļaujams, tas nav normāli, tā ir nu, tautas mans cūkāšana. Bet runājot par vienu lietu, ja mēs esam saspiešu 40 minūtēs un šeit ļoti daudz tiešām laika izplūst mums nebūs, man ārkārtīgi patīk, ka mūsu igauņu kolēģi viens no slaidiem nu par to, kā būtu jāmaina tās augstākās izglītības iestādes vai kāda būtu tie ministrijas uzdotie kritēriji. Un tur bija visa esens vienā teikumā. Tas, ko šobrīd, nu, kur Igaunija ir aizgājusi prom no tās vecās domāšanas un kādēļ ir tie rezultāti, un mēs joprojām esam tur, tajā purvā, kur mēs esam, mēs gatavojam rumpjus. Nu, mēs skaitam cilvēkus tajās augstskolās. Nu, augstskolas lielā mērā ir vienkārši sociāla iestāde, nu, lai es nezinu, lai viņi nevazājās pa ielām, nedzer alus un netais blēņus. Un mēs it nemaz nedomājam, ka, nu, ko mēs tur iemācīsim. Nu, man savukārt ir provokatīvs jautājums rektora kungam. Kā jūs domājat, ja... Nu, iestāja eksāmenu tehniskā universitātē visiem būtu jāliek fizikā. Cik pirmā kursā students jūs uzņemtu? Nu, no tiem daudziem tūkstošiem, kas šobrīd ir. Rivits kungs. Ir nu, tāds vērtējums, vai kāds var pateikt? Nu? Es jums iedošu savējo, lai jūs dzirdat sabiedriskajā medijā. Paldies. Nu, pirmkārt, jau nekad tā nebūs, ka šodien Bergs pasaka, ka rīt jums jāliek eksāmens fizikā un tad lieciet. Tātad to var izdarīt tad, ja trīs gadus pirms tam gatavojās. Un tad, protams, viņi iemācīsies, es arī lieku eksāmenu fizikā šajā Rīgas Politehniskā institūtā, un līdz ar mani vēl tur 3000 viņi nolika. Un tā bija skola, kas mācīja pēc vecām tradicionālām metodēm, un viss tika iemācīts. Vai nu, to sauc par iekalšanu vai saprašanu ar
tādu vai citādu tur spēles elementu, bet tā fizika tika apgūta. Es arī domāju, ka mūsu jaunieši Latvijā ir pietiekoši centīgi un labi, lai to izdarītu, ja viņi vēlas. Un viņi saprot, ka tajā jomā, kur viņi izvēlās un nāk studēt, viņiem būs labs darbs un laba alga. Bet tas, kas tagad notiek ar tādu eksāmenu, kāds viņš ir, tad, protams, ja vispār centralizēto eksāmenu tur mazāk pa 1000 liek visā Latvijā, tad mēs taču 3000 uzņemt nevarēsim. Tas jau nav provokatīvs jautājums, tas vienkārši ir tāds, nu, varbūt secinājums, nu jā, bet ka ir, to nevar izdarīt. Jā, bet nu, tā ir tā bēd leja. Mēs uzņemam 3500 bērnus inženieru zinātņu speciālitātēs katru gadu pirmā gadā. Fiziku sekmīgi noliek 220. Ja? Un tas ir tas stāsts un atpakaļ pie tā viena teikuma. Ja augstskolām ļautu izmest ārā tos 3200, nu, kas īstenībā nespēja apgūt vielu, ja? Atstājot finansējumu, tad gan tie pasniedzēji spētu strādāt ar tādiem bērniem, kas ir gatavi ņemt pretī, ko viņiem māc, gan arī iespējams pus no pasniedzējiem varētu aizlaist pelnītā pensijā un parādītos jaunas vietas un nu, iesāktos konkurents. Es domāju, ka Latvijā tā būtiskā lieta šobrīd un lielākā bremze ir tā, kad Izglītības un zinātnes ministrija pieprasa skaitu un augstskolām maksā pēc tās dvēseles, kas ir. Un tad augstskolas principā ir gatavs ņemt pirmā kursā pat lasīt un rakstīt nepratējus, nu tādēļ, kad tā statistika sanāk. Ja? Un tad pirmā kursa beigās laimīgi viņus izvadīt atpakaļ uz ielas laukā un pēc gada ņemt pārējos. Un ja šo sistēmu vienkārši noknēpt nost un augstskolas nebūtu netaptu sodītas nu, par to, ka to bērnu ir maz, ja? Es domāju, ka tikai tad mēs tiktu nu, nākamā līmenī kvalitātē. Un, ja iet runa par kaut kādu starptautisko atpazīstamību vai starptautisko kvalitāti vai ārzemju studentiem, nu, ja mēs tā paskatāmies Stradiņu universitātē dakteros, nu, ir tā ir vieta, kur nāk tie ārzemju studenti. Kāpēc? Nu, tādēļ, ka, ja tu nenoliec tur otro kolekviju, tev viss svež ārā. Nu, un tādēļ, ka tev arī strikt prasa tos iestāja eksāmenus, nu, kas rezultējās vienā lietā, ka ir vieta, kas nodrošina kvalitāti, un tas bērns, tas jaunais cilvēks, tas speciālists, kas to nāk no turienes ārā, arī tas nākamais darba devējs, nu, zina, ka viņš iegūs labi apmācītu studentu, un tā ir tā problēma. Nav tā, kad muļķi ir vai zinātnieki vai augstskola speciālisti, kādu pasūtījumu valsts viņiem iedod, kādā veidā tā nauda tiek noprogrammēta, tā arī tas darbojās. Nu, šobrīd pēdējos 50 gadus neņemiet ļaunā, viss ir noprogrammēts nejēdzīgi. Paldies, vai pietika ar provokāciju? Paldies, jā. Un jā. Jautājums ir, kā no tā iziet ārā, kā pieņemt tos politiskos lēmumus politiķim un tapt ievēlētajiem nākamajā reizē, jo tas ir tāpat kā ar skolu reformu. Tas ir tik šausmīgi sāpīgi, ka nevienam nav drosmes to izdarīt. Nu, viss. Paldies. Mēs dosim vārdu šobrīd Dzintara kungam, kā priekšsēdētāja biedram Latvijas Republikas Saeimas Izglītības, Kultūras un Zinātnes komisijā. Tad jūs iekrītat vairākās kategorijās, ko Berga kungs minēja. Tas, kurš programmē un tas, kuram jāto par ievēlētam nākamībā, tad jūs redzējums. Jā, paldies. Es laikam sākšu ar atvainošanos, ka es neesmu Mašarādeni kungs. Nevajag, jūs esat Dzintara kungs. Dažas stundas pirms pasākuma, atvainošanos jums, dažas stundas pirms pasākuma uzmanāju, ka man viņš ir jāaizstāja. Bet es esmu ļoti priecīgs, jo pirmkārt man ir liels gandrījums par to, ka universitāte tiešām pēta to, kas notiek pasaulē, kādas ir izglītības metodas, tendences, un tas jau ir pirmais solis, ka mēs tam sekojam līdzi. Un ļoti būtiski, lai būtu arī analīze, kā šīs metodas darbojas. Jo, protams, izglītības, nu, augstākā izglītības stāvu, var teikt, uz divām kājām. Viena kāja ir spēja piesaistīt studentus, konkurences par studentiem, un otra, nu, ko ar to materiālu pēc tam darīt un kā spēt viņu izveidot. Un ir svarīgi, lai abas šīs... Lai abas šajā balsti būtu, jo konkurence par studentiem kļūst aizvien nežēlīgāk. Atsevišķos brīžos mēs redzam, ka pašlaik tiek piedāvāts apgūt ātrus, atsevišķos nozarēs tiek iegūt iespējas apgūt ātrus kursus, divu mēnešu laikā dabūt sev tādu titulu, es nezinu, pieņemsim, fitness treneris jau, ar ko tu ej un pēc tam pelni tos, iegūst tos pašus ienākumus, kā cilvēks, kurš ir mācījies ļoti ilgstoši. Ja. Tā kā šī mūsdienu laikmeta prasība pēc iespējas ātrāk, pēc iespējas attālināt, tā vienkāršāk iegūt, tas tā tendence, es gribētu prognozēt, ka viņi turpināsies, šobrīd bija digitālā vide, cik jūs teicāt, 20% caurmērā, ja, procenti.
Es pieļauju, ka tas procentu skaits varētu augt, un tad ir jautājums, vai netiek pazaudēt tā otrā kāja spēja šajos ērtību un komfortu apstākļos nezaudēt kvalitāti. Jo mūsu, nu, kā likumdevēja uzdevumam, ja visnībā nebūtu iejaukties, mums nevajadzētu iejaukties un sākt gudri spriest par metodēm. Tas ir tas, ko jūs vislabāk paši pārzināt, un ir labi, ka ir šādi pētījumi, ministrijai ir jāpalīdz. Tas, kas mums būtu jānovērtē rezultāts, vai ir pietiekoša kvalitāte, un, diemžēl, šiem kvalitātes mēriem, es piekrītu iepriekšējiem runātājiem, ir problēmas. Pašlaik izglītības ministrija mums ir komisijā jau sniegusi tādas nu, pirmās skices, kā varētu šos kritērijus izvēlēties un kas varētu būt tas, pēc kā salīdzināt augstskolas, pēc kā salīdzināt absolventu, nu, sniegumu pēc mācību beigām, bet kā šos kritērijus svērt, uz ko likt galveno uzsvaru par to. Pašlaik ir diskusija, manuprāt, tā ir nu, tāda atslēgas un ārkārtīgi svarīga diskusija. Un varbūt īsumā nu, šo to, ievadu nobeidzot, mēs šodien runājam par ilgspējīgu attīstību. Kas tad vispār ir ilgspējas, aizdomājos? Ilgspēja ir spēja sasniegt savus mērķus un augt mainīgos apstākļos ilgākā laika posmā. Un, protams, ir labi, ka ir, piemēram, ekonomikas ministrijā, vai ja mēs spējam prognozēt šīs darbaspēka izmaiņas un ir lietas, ko mēs varam konstatēt. Tāpat laikā ir lietas, ko mēs absolūti nevarēsim konstatēt. Es pats nāku no sociālām zinātnēm, un tur bija tāds joks, ka, protams, sociālo zinātņu pētnieki ļoti labi var izskaidrot, kāpēc ir kritus valdība. Bet tad, kad viņiem liek aprēķināt, kad valdība kritīs, ar to ir tā grūtāk. Ļoti reti kāds ir to iepriekš spējis pateikt. Nu, bet arī ne tikai sociālā zinātnēs, vai kādreiz mēs varējam paredzēt, cik strauji sociālo tīklu attīstība un to pieejamību mainīs ārkārtīgi daudz ko dzīvē. Mediju nozīme, politiskos procesus, mūsu komunikāciju un tā tālāk. Ir tāda šīs irracionālās lietas, kuras varbūt vienkārši notiek, reizēm mēs nevaram pamanīt, un pamat ieguldījums ilgspējīgā attīstībā, manuprāt, ir ieguldījums, tajā man ļoti patīk, ka iepriekš runātā izteicās, ka jauniešos, kuriem deg acis, kā panākt to, ka deg acis, un tas sāks, protams, jau pamatskolā, varbūt pat agrāk, ģimenē un tā tālāk, bet mēs nedrīkstam pārlikt to uzmanību un atbildību. Arī augstākās izglītības sistēmā jādomā, kā veidot personību, kas pilnīgi neprognozējumos un varbūt absolūti revolucionāri jaunos apstākļos spēj saglabāt mērtiecību, radošumu, vēlmi mācīties, un nu, šeit šie pētījumi un tendences ir ārkārtīgi svarīgi, lai mēs tam sekot līdzi. Paldies. Paldies, Dzintar kungs. Mums paneļa diskusijā pievienojas arī Raimonds Aleksejenko, kurš iepriekš nav izteicies un runājas, tāpēc jums arī īsam ievadam ekonomikas ministrijas skatījums. Varbūt mēģināšu pirms tam atbildēt, kāpēc vispār ekonomikas ministrija šeit nav pamatēma, un tāpēc es gribētu uzreiz aizrādīt, ka mēs runāsim noteikti par ļoti šauru jomu. Mums arī, kad mēs skatāmies uz ekonomikas attīstību, šobrīd mēs atcitamies pret divām lielām problēmām tālākai izaugsmē. Viens ir izglītība, izglītības kvalitāte un izglītotu cilvēku skaits Latvijā. Un otra ir viss, kas ir saistīts ar zinātnes attīstību. Attiecīgi, jebkuru no politikām, ko mēs tālāk virzam, mēs neizbēgami. Varam vēl guldīt vienalga kādas summas citās ekonomikas jomās, bet attīstības jomās, bet bez šīm divām mēs nekur netiekam. Lai viņas kaut kā izmainītu, tas, kas ir nepieciešams, tā pavisam vulgarizējot, ir nepieciešama, ja mēs sākam ne par visu izglītības sistēmu, tad augstākā izglītībā minimums top 500 universitāte vismaz Latvijā. Domāju, ka mēs varētu arī atsevišķās programmās trāpīt arī uz top 200. Un lai to mēģinātu pierādīt, ka tas ir arī Latvijā iespējams, turklāt to ir iespējams, manuprāt, izdarīt arī relatīvi īsā termiņā, tas ir tas iemesls, kāpēc mēs šeit esam uz šajā te sadarbībā. Un labs piemērs, manuprāt, ļoti labais piemērs ir Latvijas Universitātes un RTU kopējā sadarbība attiecībā uz IT augstskolas programmu, kur rāda to, ka sadarbojoties divām pietiekam jaudīgām universitātēm, ir iespējams īsā, ļoti īsā termiņā izveidot programmu, kura ir pamanāma plašāk nekā tikai Baltijas valstīs, kurai ir iespējams konkurenti tuvākie ir Berlīne. Varbūt kaut kas ir līdzīgs Skandināvijā, bet visur pārējā šajā reģionā nekā līdzīga nav.
Paldies. Šobrīd mēs esam tajā stadijā, kad ir jaunpienācēji panelim ir izteikušies, un viņu izteikšanās laikā vairāk vai mazāk visi piekrītoši māja ar galvu, ka viņiem ir taisnība. Man ir jautājums, kas traucē? Es būšu tās sātana advokāts savā būtībā ar savu jautājumu uzdošanu. Kas traucē? Piemēram, kas traucē Berga kunga skatījumu pārnest dzīvē, ka mēs palielinām šo te kvalitatīvo bāzi skolās, obligātais eksāmens, un tur nāk jau labāki cilvēki uz RTU, un mēs visi dziedam un dejojam ielās. Tā, tas, es zīmēju to pasaulu ainu. Ribicka kungs, kas traucē? Nu, tā visa diena būtu jārunā. Bet jā, nu, pavisam tā īsi. No vienas puses ir jāstrādā un jādara pēc iespējas labāk, no otras puses ir situācija demokrātija Latvijā un mainās politiskie spēki, mainās uzstādījumi un arī tā vide, masu mediju vide ir tā, kas nosaka to domāšanas veidu, kas virzās uz dažādiem ekstrēmiem. Un tāda konstanta stabilitāte un patstāvīga dzīve ar stabilu un ilgstošu, nu, jebkurš akadēmisks pētījums, kas ir dabas zinātnēs ilgstošs, pat arī te ir ķīmijas nozares asociācijas pārstāvs, lai zāles izveidotu vismaz 15, 20, pat 30 gadi jāstrādā ilgstoši ar labu finansējumu, lai kaut ko izstrādātu un parasti to dara augstskolu universitāšu laboratorijās, un neviens nemēģina pēc gada tur pārtraukt finansējumu, kaut ko tur mainīt un pēc tam pēc diviem gadiem prasīt rezultātu. Jo, ja tā pastās vēsturiski apakaļ, es tomēr gandrīz 20 gadus esmu jau universitātes administrācijā, biju zināju prorektors 11 gadus un tagad jau laba laika rektors, kā 8. Gadā bija paaugstinājums zinātnei un pētniecībai Latvijai, tad bija krīze, samazinājusi pusi. Nekas jau īsti nav mainījies. Tagad snieguma finansējums par kādiem 5% līdz 10% parādās kā atsevišķa daļa. Protams, visi iet uz augšu, mums ir tīkli, mums ir digitalizācija, vienkāršāka informācijas apmaiņa, un viss tas notiek. Bet, nu, ja tā precīzi, kas traucē mūsu universitātei, nu, piemēram, varētu uzlabot dažus likumus, lai mēs nebūtu tie, kas nodarbojas ar nekustamā īpašuma menedžēšanu. Universitātes tagad ir iedzītas, teiksim, kredīta saistībās, jo, lai apgūtu struktūrālos fondus, mums bija jāizņemās bankās līdzekļi, lai varētu šīs ēkas uzcelt un vidi radīt. Tas citās valstīs, kaut vai Vācijā vai Zviedrijā, neviens vispār nesaprot, pa ko mēs runājam. Ka šādi tiek uzlikts tas nekustamā īpašuma menedžments uz universitātes vadības pleciem. Tagad runāja arī igauņu kolēģis par Tartu universitāti, viņa pirmā vietā jaunā Eiropā, bet neviens jau īpaši arī negrib uztvert, ka tas finansējums jau desmitiem gadus, lai šo zinātnisko pētniecību veikt, pēc tam, ka pa viņa likums tika pieņemts, tiek nodrošināts un stabili uzturēts. Mums jau tādas situācijas neeksistē. Mums tikai varbūt līdz 30% ir budžeta finansējums no kopējā finansējuma, kas universitāte ir. Bet, nu labi, lai finansējums paliek, mums šo saucamo gudro pārmaiņu vadību. Mēs universitātē daram iekšēji visu, ko mēs varam, lai arī saprast, kā reitingos tiek skaitīti dati, kā viņus uztver. Mums ir izveidots kvalitātes vadības nodaļa, kas darbojās ļoti aktīvi. Arī Juris Iļins stāstīja arī Saeimas komisijā, kā un ko tur skaita un kādi reitingi un kuros mēs varam kaut kur iekļūt labāk, kuros ne. Bet nu, reitings jau nav pašmērķis. Arī Ašrādien kungam es teicu, ka mēs varam 3000 programmētājus gadu laikā sagatavot uz mūsu pašu studentu bāzi, tikai vajag finansējumu, un viņi, kas pusu laiku studenti ir, viņi ir reāli šeit, viņus var tikai apmācīt papildus, un to var izdarīt. Un tagad, ka mēs nepiedalāmies NAPA vai tur
teiksim, zinātnieki ir pasīvi, nu, teiksim, kā Latvija attīstīsies. Parasti jau ir tā, ka valdības vai ministrijas nāka pasūtījumu, nu, palīdziet mums kaut ko mums izstrādāt, lai ir, bet nu, pēdējos gados nekādu pasūtījumu reāli mums nav nākuši, lai mūsu zinātnieki piedalīties. Ir vairāk pasūtījumu par prognozēm, ko mūsu ekonomikas fakultāte veids pirms vairākiem gadiem. Ekonomikas ministrijā uz tā bāzes tur arī tiek prognozēts darbaspēka pieprasījums. Nu, tas ir tāds daži tikai gadījumi. Tā kā mēs, pateicoties Eiropas struktūra fondu līdzekļiem, esam ļoti pateicīgi valdībai, ka mums, protams, ļauj to visu darīt, un ka arī zinātniska aparatūra tiek iepirkta vien vairāk, un mūsu pašu centienu sadarboties ar vadošiem pētniecības centriem Eiropā mums dod iespējas attīstīties. Protams, jāatzīst, ka Latvijā ir visliberālākā augstākā izglītības arēna, citur tādas nav, ka ir 27 augstskolas un 13 no tām vai 14 privātās, bet nu, tāda ir mūsu situācija, mēs tajā darbojamies. Paldies. Tātad pārtulkojot to, ko jūs minējāt no valdības un valsts puses, galvenais ir miers un skaidrība kaut kādā ilgākā laika posmā, un no otras puses ar nozare veidojās šī sadarbība. Par sadarbību, ja mēs runājam, kas ir tā lieta, kas jūsu skatījumā sadarbību varētu uzlabot starp visiem spēlētājiem iekšienē? Tieši par sadarbības uzlabošanu, ja mēs runājam. Jo, nu, varbūt es nezinu, varbūt es kļūdos, viss ir spoži un mēs sadarbojamies tā kā roka ar cimdu, bet varbūt tomēr nē. Varbūt kas ir tas, ko mēs varētu darīt labāk uz sadarbības perspektīvu raugoties? Kurš ir gribošs uzsākt šo te atbildes ciklu? Aha, tā ir Runniekungs, lūdzu. Nu, es varbūt nedaudz papildinot arī Ribicka kungu attiecībā uz tā saukto augstākās izglītības iestāžu un arī uzņēmēju un arī pārējo, jāsaka tā, institūciju un pārstāju sadarbību, tad šobrīd mēs esam kādu brīdi un īstenībā ļoti ilgu bijuši tādā tā sauktajā nodalītajā līdzpastāvēšanā. Faktiski mēs runājam atsevišķi par augstāko izglītību, atsevišķi par zinātni, atsevišķi par uzņēmējdarbības vides sakārtošanu un speciālistu trūkumu, bet šobrīd mēs esam nonākuši līdz tam brīdim, kad uzņēmējdarbības vidē ir trūkums ar kvalificētu speciālistu un pat laban, cik man ir zināms, ļoti daudzi no mūsu, teiksim tā, esošajiem mācības spēkiem, kur ir augsti kvalificēti, sagatavoti un teiksim tā, zināšanas nododoši jaunajiem, ir tie, kurus industrija vienkārši izceļ pie sevis kā attiecīgi augsti kvalificētas darba rokas zinošas un jāsaka tā ar kontaktiem arī starptautiskajā arēnā, un tas īstenībā ir draudz un apdraudējums arī jaunu speciālistu sagatavošanā, un tas arī finansējuma jautājums šobrīd arī kļūst arvien aktuālāks, jo ja mēs skatīsimies uz to, kad cik mēs dodam no valsts zinātnei vai tiem pašiem docētājiem atalgojuma veidošanās šeit likmē, nu tad tā būs mūsu, jāsaka tā beigu sākuma ātra sasniegšana, jo pēc būtības jaunais akadēmiskais personāls mums Latvijai ienāk diezgan maz, un tas ir tas draudu moments, kas, nu, teiksim tā, dažu programmu pat vai pat arī virzienu gala rezultātu apdraudēs kopumā. Un šeit, ja nedaudz arī patinam atpakaļ to, par ko arī sākumā bija runāts, ir jāskatās arī šos te jauniešus ne tikai no tā, kā viņi tiek šobrīd sagatavoti, kāda ir, teiksim tā, pati fizikas sagatavotība un kā viņi paši cenšas iesaistīties mācību procesā, bet arī tā, ko viņi izvēlēsies nākotnē, jo pat laban tiešām, kad bija teikts par to mediju iesaisti mūsu apziņas veidošanā un nākotnes ieceru veidošanā, mēs nonākam pie tā, kad gribas to naudu ātri viegli. Ja mēs runājam caur inženieru zinātnēm, tad nu, tā nauda tik ātri viegli nenāk. Faktiski mums ir diezgan daudz jāstrādā, lai audzētu to zināšanu bagāžu, kas pēc tam būs tā naudas nesēja, bet nu, šobrīd mēs redzam, kad tādā veidā esam nonākuši, kad skolotāji mums nav reāli to, kas
to pašu fiziku vai ķīmiju māca, un jo tālāk mēs skatāmies no Rīgas, jo tā situācija kļūst arvien baidīgāka, un kur mēs būsim tīri jaunu speciālistu sagatavošanai tieši, kas vajadzīgi ražojošai industrijai, nu tas ir tāds diezgan atklāts jautājums. Tā kā šeit faktiski tas, kas būtu jāintensificē uzņēmējs un vai asociācijas un arī skolēns un pat arī vecāks šeit sadarbībai, nu tās ir karjeras dienas, kuras mums valsts ir, notiek diezgan aktīvi, bet nu tomēr būtu varbūt kā tas notiekas, nu teiksim, tanī pat Vācijā, tur katrs reģions, katra, teiksim tā, šīta federālā zeme ir tā, kas cīnas par savu jaunieti, jeb jaunieti no blakus esošās vai no jebkuras citas teritorijas pārvilināšanai pie viņiem izglītojas, mācās un tur paliek strādāt, jo faktiski te ir mums tā komponente pazudusi, tā ir pašvaldība. Faktiski pašvaldība šobrīd ir Latvijā diezgan inerta, kas ļoti reta ir tā, kas cīnas par jauniešiem savā teritorijā, lai viņi nebrauc prom, lai viņi pēc absolvēšanas veido darba vietas un attiecīgi attīsta, pieņemsim to pašu uzņēmējdarbību. Tā ka šobrīd, ja mēs raugāmies no tā, kā varētu iespaidot arī un sakārtot šo sistēmu, tad arī šis te pašvaldības, ja šobrīd, ja runājam par teritoriālo reformu, arī tas aspekts būtu jāņem vērā. Paldies. Berga kungs, no jūsu puses viena lieta, kas jums kā asociācijas prezidentam jūsu skatījumā palīdzētu sadarboties labāk iesaistītajiem spēlētājiem? Es domāju, ka tiešām mums ir jārunā, mums nevajag noiet no tās galvenās tēmas. Mēs šausmīgi jauki varam runāt par dažādām smalkām un mīļām lietām, bet kamēr mēs nebūsim izveikuši teritoriālo reformu, kamēr mēs nebūsim visu izglītības tīklu pievilkuši tiem bērniem, visa tā pārējā padarīšana būs šausmīgi jauka, bet bezjēdzīga laika tērēšana. Saprotiet? Mēs varam runāt, kā tur iemācīt bērniem mīlēt vai vēl kaut ko. Tas, protams, notiek fonā ar ainu, tur diezgan labi izstāstīt. Tiešām robotikas pulciņi lieliski lido un skolotāji apmācība lieliski lido un tā tālāk. Ja? Bet kamēr nebūs tas atbilstošais skolotāju daudzums un skolotāju tīkls, lai varētu nodrošināt kvalitāti, kamēr tajās augstskolās nebūs palikuši mazāk. Mums ir vienkārši jāatzīstās un jāsaprot to, ka tiem bērniem augstskolās ir jābūt mazāk, augstākās izglītības inflācija vienreiz ir jābeidz, jo tagad tiešām mēs atvainojos, katram sunim ir diploms. Ja? Un, mēs esam nonākuši līdz tādai brīnišķīgai lietai, ka es ņemu darbā cilvēkus, ne inženieru specialitātes, bet ar augstākām izglītībām, ar maģistriem. Un viņi nespēja izrēķināt 25% no 200. Ja? Tas ir nākošais līmenis. Ja kādreiz es šausminājos, ka cilvēkiem ir iekalts, cik ir pi, un puse no cilvēkiem nezin, kas ir pi, ja? Jo to ir mazliet grūtāk iestāstīt, un tur ir jāsaprot. Tad šobrīd nezin arī, cik ir pi, tādēļ, ka iekalti ir slikti, ko tur mocīt bērnus, jo to taču var Wikipēdijā izdarīt. Ja? Mēs esam aizšļūkuši projām no tiem pamatiem, un man šķiet, ka pa to ir jārunā katru mīļu dienu, un arī jāizdara tas viss. Ja? Mēs forši parunājām, pāplaudējām, aiziesim, paēdīsim eklērus un izklīdīsim. Ar to šodienas pasākums būs beidzies. Vienkārši neviens to nākamo soli nedara. Ja? Tā ir vēl viena latviešu lieta. Mēs rakstām stratēģijas un mums patīk konferences. Ja? Darīt ir ārkārtīgi sāpīgi. Neņemiet ļaunai cevišķi, jau uz pašu tas attiecās. Nevajag tur mūs vairāk draudzēties. Mēs tiešām draudzējamies ļoti jauki un mēs visi saprotam tās problēmas. Un tanī brīdī, kā arī tiem augstskolu cilvēkiem tur runā, nevis šeit televīzorā. Viņi arī saprot, tur tā lieta. Ļoti labi, jā. Es gribēju pieminēt, ka ideālais variants ir konferences par stratēģiju, tā ir pilnīgi laimi. Jā, es tomēr gribētu nepiekrīst. Es uzskatu, ka Latvija attīstīties var tikai un vienīgi tad, ja visi, kas pie mums jaunieši ir, iegūst augstāko izglītību. Un tā augstākā izglītība ir valsts budžeta finansēta. Tas ir viennozīmīgi. Un te piemērs, te pat sēž priekšā pirmā rindā, kā tas notiek Igaunijā, un viņi mums priekšā. Un to apgāst nevar. Un nevajag te runāt, ka mums ir augstākās izglītības pa daudz. Tas, ka ir tās skolas, kas izdod diplomas dažādas, tas ir cits jautājums. Bet es runāju par to, ka principā šie mēs varam sevi attīstīt tikai, nav mums zelts vai citi izraktiņi. Mums ir tikai galvas, kurā ielikt šo izglītību. Un tas ir mans pilnīgi pārliecība, ka tikai augstākā izglītība mums visiem dos iespēju būt saulītē. Paldies. Dzintarkungs, jums ir tā
politiķa maizīte, tādā ziņā, ka jūs esat šeit un viss, kas apkārt tiek runāts, viņš aiziet līdz jums. Kas ir tās, nu, no savas pozīcijas raugoties, tās apņemšanās, tās lietas, kā jūs varat pamainīt šodien, lai mēs nesēdamies tikai pēc tam eklērus un nekas nemainās? Kas varētu būt tas, ko jūs sakat, tas mainīsies, jo es darīsim tā? Es tiešām gribētu no jūs uz mēs, un ja runājam par mēs, par tiem, kas esam šajā zālē, es redzu ļoti daudz labus lobistus. Ja Berga kungu paklausīties 10 minūtes, gribas celties, iet revolūciju taisīt. Es zinu, ka Berga kungs nav vienīgais. Šeit daudz tādu, ar ko mēs komisijas telpās ikdienā tiekamies. Mazliet ir sajūta, piedodiet par tādu tautas valodā jēdzienu, ka mēs reizēm tā kā vārmies savā sulā, ka mēs neatrodam dzirdīgas ausis tur, kur ir nepieciešams sasniegt to kritisko masu, lai būtu rezultāts. Jums jau bieži vien vienam otram nav jāpārliecina. Es pilnībā piekrītu par administratīvu teritoriālo reformu, es piekrītu par skolu tīklu optimizāciju, piekrītu, ka tā ir vienkārši katastrofa, cik Latvijas valsts var atvēlēt lielā mērā saistībā ar iepriekš minētiem apstākļiem finansējumu zinātnē, augstākā izglītībā un tā tālāk. Bet praksē ir tā, ka partijas šobrīd koalīcijā, piedodiet sadzīvisku praktisku piemēru, koalīcijā ar 5 partijas, nu vairs ne 3. Katras partijas iekšienē ir dažādas izpratnes par to, kas būtu prioritātes, kas būtu jāfinansē vairāk. Un bieži vien, ka tādos spiedīgos apstākļos, ka līdzekļi trūkst un ir jāvienojas par kādu prioritāti, kas gūst priekšroku, tas, kur to ātri var redzēt rezultātu. Tu iedod pabalstu, palielini pensiju, tas ir tas, ko tu uzreiz var parādīt. Investīcijas demogrāfijā, investīcijas zinātnē, tas ir kaut kas tāds, kas nāk atpakaļ vēlāk. Un līdz ar to ir nepieciešams vairāk darbs arī ne tikai ar izglītības jomu saistītiem, politiķiem, viedokļu līderiem, arī sabiedrībā, bet plašāk iet stāstīt runāt ar frakcijām. Nu, tas droši vien ir pirmais konkrētā lieta, ko es gribētu mums katram novēlēt, un kas ir ne tikai dažiem viedokļu līderiem, kas mums ir visiem iespējami. Un otrs, augstskolām, jūs zināt, kas jūs labākie absolventi cilvēki ar tām degošajām acīm, kas spēj iedvesmot cits cilvēks, tie cilvēki degošajām acīm ir jāvada pēc iespējas vairāk uz skolām, jo tās degošās acis rada jaunas degošās acis. Paldies!